Tās tiešādē. Labrīt vēlreiz tiem, kas ir šeit, kas ir ieņēmuši vietas gan priekšā, gan tālāk. Jā, man prieks ir jūs redzēt. Prieks, ka jūs pieslēdzaties. Varat ierakstīt komentāros arī labrīt. Jā, priecātos, ka jūs būtu šodien šeit, bet jūs esat tiešādē, tad arī jums sveiciens. Jā, ko es gribēju jums šorīt pateikt? Pirmkārt, tiešām prieks jūs redzēt. Es to saku tiešām no sirds. Tas nav pieklājībai. Ja? Tas nav latviski vai amerikāniski. Tas ir no sirds. Un prieks jūs redzēt. Ko es gribēju jums dalīties šajā rītā? Pirms mēs sākam slavēt, es gribēju pajautāt, kuriem no jums garšo krosāni. Tāds franču ēdiens. Ja? Sveiciens frančiem. Nu, vēlreiz pacēm rokas. Kuram patīk glutēns ar pildījumu? Ja? Kuram patīk glutēns ar pildījumu? Super. Ko es gribēju pastāstīt par krosāniem? Neteiksim, kuram ražotājiem, bet varbūt kādreiz esat redzējuši veikalā, tur ir paciņa, un uz paciņas ir krosāns, kuram ir pildījums. Un tas pildījums bildē ir bagātīgs, tāds, ka viņš līst ārā, viņš pat neturās iekšā. Ja? Un tad tu nopērts, attaisi paciņu, izskatās ok, un tad tu iekodies un saproti, ka tā ir bijusi tikai forma, ja bilde. Un tur iekšā ir mās punktiņš, kas liecina par to, it kam tur vajadzētu būt. Un šodien es gribu jūs visu nosaukt par krosāniem. Un gribu teikt tā, jūs varat izsīties labi, bet es gribētu, lai jums šodien ir pildījums. Lai jums ir tāds pildījums, kad ja jūs pastītos iekšā, tur nav tikai punktiņš, tur nav tikai pieklājībai, bet ka tur ir pildījums. Ja? Gribēs tāds salīdzinājums. Man pēdējā laikā ir bijušas vairākas sarunas par to, kā kuram brālim ticībā iet dzīvi, tādā ticības dzīvē, ne tikai no mūsu draudzes, bet mēs kāds ejam cauri dažādam posmam. Un citreiz mēs pat nenaujošam, kad ir apkārt mums tāda skaista krosāni un liekas, ka viss ir viņa kārtībā, bet iekšā tā pildījuma nav. Viņš ir beidzies, viņš ir tukšs. Un es esmu ļoti pateicīgs Dievam par mūsu draudzi, es esmu pateicīgs par to, kā mēs šeit sanākam, es esmu pateicīgs par gaismām, par tehniku, par sadraudzības galdu, ja? Sveiciens visiem tie, kas arī tajā kalpošanā. Amazing lietas, apbrīnojums lietas, un tas ir tā dārēja forma, bet man gribētos, lai mēs katrs individuāli būtu pilni, ka mēs nebūtu skaistas izkārtnes, ja? Ir dažādi salīdzinājumi arī Bībelē par baltiem kapiem un vēl viskaut kas. Man gribētos, ka mēs esam dzīvi, pilni, un ja kāds mūs pārkost, viņš atrast, ka mums ir daudz tāda garīga pildījuma, ka mēs neesam skaistas izkārtnes, un ka arī kā draudze un katrs individuāli, ka mēs esam pilni, ka mums ir tāds pildījums, un kad šodien šeit mēs slavēsim, ka mēs varam vēl vairāk to pildījumu saņemt. Ka tas ir mērķis, kāpēc mēs esam atnākuši. Es nezinu, kā tu, mēs godīgi skrējām šodienas draudzi. Ja? Cits no jums varbūt sapucējās un skaisti un ir atnācis ar tādu mieru. Cits ir ieskrējis dievkalpojumā. Ja? Bet tam nav svarīgi, kā mēs skatāmies, kā mēs atnācām, bet lai mums ir tāds pildījums. Un tad, kad mēs slavēsim, ka mēs sagaidām, ka tas ir galvenais fokus. Un vēl, katrs no mums slavē arī citādāk. Ja? Ir tie, kas ir skaļie, harizmātiskie slavētāji, un ir tādi, kas dzied klusām, ir tādi, kas kautrējās slavēt. Vienalga, kādā posmā tu esi, vienalga, kāds tu esi personīgi, kāds tu izskaties no āras, es gribu, lai tu šodien saņem to pildījumu, ka tu neaizēji tukšā, ka tu neaizēji tāds pats, kāds tu biji, ka tu aizēji mājās, bet ka tu saņem no Dieva personīgi. Un es gribētu, lai mūsu draudzē tas vienmēr paliek kā fokus uz viņu, ka mēs gribam to pildījumu saņemt, ka tas ir tas, kas mūs vieno, ka tas ir tas, kāpēc mēs esam šeit. Un celsimies kājās, dabūsim to pildījumu, ko viņš ir sagatavojis mums šodien. Un es gribu, ka tu lūdzu šodien, tikai ne šodien par sevi, ka tu esi tas, ka tu esi atnācis ar savu lietu. Es gribētu, ka tas ir tas, kas tiešām mūs vieno, ka mēs skatāmies apkārt, pastāties apkārt, ja, tas, ja, kautrīgi, ja, bet pastāmies apkārt, ja, un tur vēl ir cilvēki, un tur vēl ir cilvēki, kas ir atnākuši, un viņi izskatās katrs no jums citādāk.
bet tas pildījums. Un es gribu, ka jūs lūdzat par to, lai kāds cits saņem šodien. Jo kāds cits varbūt ir atnācis un viņš ir izslāpis. Un tāda ir Dieva griba, kad mēs aizējam pilni un ka mēs varam lūgt par citu un piepildīt arī citu. Ja? Dārgais Dievs, paldies Tev, ka mēs šodien esam šeit. Paldies, ka mēs katrs esam tukšāki vai pilnāki, Dievs, tam nav nozīmes. Paldies, ka Tu esi tas, kas piepildi. Paldies, kungs, ka mēs esam sanākuši šeit Tavā vārdā, ka mēs esam sanākuši, lai ne pēc formas izskatītos Tev piederīgi, bet mēs gribam būt piepildīti ar Tev. Mēs gribam būt tādi, kas algst pēc Tevis, kas negrib aiziet tukšā, kas negrib aiziet ārēji piepildīt. Mēs gribam būt iekšēji piepildīti. Mēs gribam sajust Tev. Mēs gribam, ka Tavs gars mūs dara piepildīts ar prieku, ar mīlestību, ar pacietību, Dievs, ar Taviem gara augļiem, Dievs. Mēs gribam kalpot citiem. Mēs gribam tādu, lai mums nevis knapi pašiem pietrūk, bet mums ir pāri plūstoši, Dievs, ka Tu piepildi mūs Tēvs, ka mēs varam svētīt citus, Dievs, ka mēs varam svētīt garīgi un praktiski un jā, Dievs, ka mēs varam celt Tēvs Tavu namu, Tēvs, šeit virs zemes, kungs, ka Tava valstība šeit ir redzama, kungs, ka šeit ir tā vieta, kungs, kur mēs neatnākam saposušies, Tēvs, ka mēs neatnākam ar maskām, Dievs, bet ka mēs varam būt piepildīti, kungs, ka tas, kas ir dzīves, kas ir patiesis, kas ir tīkams un labs, ka tas ir pilns, ka tas ir piepildījis mūsu pilns līdz malām, un ka tas nāk pāri, ka mēs to nespējam turēt, Dievs. Es lūdzu, kungs, pēc tik daudz, Tēvs, mēs lūdzam, kungs, un mēs lūdzam par ikvienu, mēs lūdzam par labi, par kreisi, priekšā un aizmugurē, Tēvs, ka tie, kas stāv mums blakām, Dievs, kungs, ka mēs šo ceļu pie Tevis un ar Tevi varam iet kopā, Dievs. Paldies, kungs, ka tāds ir šīs draudzes mērķis, ka tāds ir šīs draudzes aicinājums, un paldies, kungs, par to. Paldies Tev, kungs, par to. Dievs, šķīsti mūs, pārbaudi mūs, runā uz mums, un paldies Tev par šo laiku. Paldies, ka Tu esi varens, paldies, ka mēs varam Tevi slavēt, mēs varam par Tevi pateikties par visu, ko Tu mums esi devis, Dievs. Jā, Dievs, slāva un gods Tev, Jēzus Kristus vārā. Amen. Cietumu un pārcēla jūru, mans Dievs Tev pieder uzvarā. Ir prieks, Kunga nāmā mums, ir prieks, Kunga nāmā mums šodien, un mēs nekusēsim, Tevi slavēsim. Ir prieks, Kunga nāmā mums, bez šāba mūsu Dievs ir šeit, un mēs nekusēsim. Dievu, kurš spēj izglābt un dziedināt, mēs pielūzam to, kurš vienmēr ceļu rod. Jo viņš krustā nomirā, rītā kaps jau bija tūkš, tu ar vienu vēlāk meļu. Ir prieks, Kunga nāmā mums, ir prieks, Kunga nāmā mums šodien, un mēs nekusēsim. Tevi slavēsim, ir prieks, Kunga nāmā mums, bez šāba mūsu Dievs.
pagodinām Tevi, Tevi šodien, Kungs. Tu esi, Tu biji un Tu vienmēr būsi ķēniņu ķēniņš. Kungu, Kungs, varenais glābējs. Ar Tevi mēs esam atbrīvoti, ar Tevi mēs esam ienesti gaismas valstībā. Un mēs pielūdzam Dievu, kurš šodien ir dzīvs, klātesošs. Mēs pielūdzam Dievu, kurš dod mums prieka pilnību, Kungs, ka mūsu pildījums, Kungs, tas ir prieks, miers un svētā gara pārpilnība. Un tas, ko Tu mums, Dievs, dod, to mums nevar atņemtīt neviens. Kungs, tas, kas nāk no mums pašiem, tas, kas nāk no pasaules, Kungs, tas viss var izgaist, tas viss pie problēmām un apstākļiem mainās, bet Tavs prieks, Tavs tuvums, Tava mīlestība un Tavs miers pastāvēs mūžīgi mūžos. Halleluja, Tavs! Un vienreiz pieņēmoši, Kungs, mēs gribam, lai tas mājo mūsos. Man pasaule nevar atņemt to, ko Jēzus devis man. Ne mūžam neatņems mieru prieku, tādēļ, ka nav to davusi man. Tas prieks, ko dot var pasaule, tas ir tikai prieka surogāts. Nevar man pasaule atņemt prieku. Atradīs, kas meklē, saka Dievs, un es atradu mieru savai dvēselē, tomēr atņemt nevar it neviens. Miers, biju nelaimīgs, daudz solījā man pasaulē. Bet iznākums? Iznākums, vilšanās, iegums nekāds. Atradīs, kas meklē, saka Dievs. Un es atradu mieru savai dvēselē. To man atņem nevar it tevi. To, ko Jēzus devis man, ne mūžam neatņems mieru prieku, tādēļ, ka nav to davusi man. Tas prieks, ko dot var pasaulē, tas ir tikai prieka surogās. Nevar man pasaulē atņemt prieku, tādēļ, ka Jēzus devis man. Nevar man pasaulē atņemt prieku, diena ar Tevi ir labāka kā vakar diena. Katra diena ar Tevi ir labāka kā vakar diena. Katru rītu vēlu slāvē Tevi pielu vakaros, jo katra diena ar Tevi ir labāka kā vakar diena. Tevi pasi, tie
katra diena ar tevi ir labāka kā vakar diena. Katra diena ar tevi ir labāka kā vakar diena. Katru rītu vēlu slāvē tevi pielūgt vakaros, jo katra diena ar tevi ir labāka kā vakar diena. Tiešām dzīvot, grūtos brīžus pārvarot, kāds brīnums ir atdot, visu atdot, tavā priekšā nolieko, saule rītā uzausno, līdz pat lietām vakarā, katra diena ar tevi. Paldies, Kungs, ka katru dienu mēs varam paļauties uz Tavu žēlstību. Katru dienu mēs varam pamosties ar smaidu šajā, jo mēs zinām, Tu esi devis žēlstību šai dienai. Jo mēs atvērām acis šodien, mēs piecēlāmies šodien, Kungs, un mēs zinām, ka tas ir no Tavas žēlstības, tas ir no Tavas mīlestības, Kungs, un Tu dod Tavs, Tu dod saviem bērniem. Un mēs pazīstam Tevi tās, un mēs zinām, ka to, ko Tu esi teicis, Tu turi savu apsolījumu. Tavs, Tu esi labs Dievs, un Tu dod saviem bērniem labas lietas. Mēs pielūdzam Tevi šodien, jo mēs zinām, ka Tu esi Tā vērts, Tu esi cienīgs, Tu esi varens Dievs. Kungs, nav neviens līdzīgs Tev, Tavs, nē, nav neviens, kurš būtu pelnījis mūsu uzmanības, mūsu laika, mūsu spēku, Tavs, mūsu talantu, mūsu balsu. Vienīgi Tu, Jēzus Kristu, Tu dzīvais Dieva dēls. Tu esi tas, kurš ir pelnījis, ka mēs pievēršam Tev savus acis skatus, pievēršam Tev savus sirds, liekam savam dvēselēm skaļi palst gavils par Tavu pestīšanu, tās to, ko Tu mums esi dāvājis, to, ko Tu esi darījis. Halleluja, halleluja. Jēzu Kristu dzīvā Dieva dēls, Tavs krūs tik brīnumainis skaists un cēls. Zemu krītošo tas augstu cēl, uz mūžiem smago nastu projām vēl.
Mēs tevi
tu. Tavos klāpšanas mūros, lai dzīvo ik viens, kam satriekts un izmisis gars. Tava rokā ik vienu, lai ievēr pa pielūksmes vārtiem. Tiešām, kungs. Tavos klāpšanas mūros, lai dzīvo ik viens, kam satriekts un izmisis gars. Tava rokā ik vienu, lai ievēr pa pielūksmes vārtiem. Lūdzu, ka Tu esi tas, kas kalpo mums šodien. Kad mēs nākam Tavā priekšā, es zinu, ka ir kādi, kuriem ir kauns. Es zinu, ka ir kādi, kuriem ir bail, un es zinu, ka ir kādi, kuri nezin, kā iet Tavā priekšā. Bet es lūdzu, ka Tu pārņem mūs aiz rokas katru, kas ir šeit. Tāds, ka mēs varam uzticēties tam, ka Tu mūs ievedīsi pa pielūksmes vārtiem. Ka Tu mūs ievedīsi tajā vietā, kur Tu sastapsies ar mums personīgi. Ka tas vairs nebūs par to, ko mēs kā draudze kopā daram, bet, kungs, ka Tu katru personīgi paņem aiz rokas. Un Tu, kungs, ieved tuvāk sev. Jo Tu esi Tavs, kas skrien pretī. Tad, kad mēs spāram vienu soli Tavā virzienā, ja mēs pasakam savu jā, Tu, kungs, skrien. Tu skrien un apģer mums purpura drēbēs. Un Tu dod mums savu zīmoga gradzenu. Un Tu nokāp vislabāko jāru, lai mēs varētu turēt mīlest kopā ar Tevi. Mūsu viens jā un visa debesu draudze gavilē. Pa pielūksmes vārtījā tas, kums tevi gaida, tas, kums sauc uz tevi. Tavos glābšanas mūros, lai dzīvo ik viens, kam satriekts un izmisis gars. Tava rokā ik vienu, lai ievēr pa pielūksmes vārtiem. Tavos glābšanas mūros, lai dzīvo
Halleluja, Tēvs. Kungs, un tur aiz vārtiem, tur aiz pārautā prieškara, mēs varam atkal atrasties, jo Tu esi žēlstības devējs. Tu esi žēlstības devējs, Dievs. Tu esi mūsu glābējs. Jo Tu nomiri par mums augšā un cēlies. Un nu bez bailēm mēs varam nākt pie Tevis, pielūgt Tevi, slavēt Tevi un dzirdēt Tavu balsi. Es zemojos tā Kunga priekšā, jo Viņš ir tēniņu tēniņš. Pielūdzu, pielūdzu, es Dievā jāru. Es zemojos tā Kunga priekšā, jo Viņš ir tēniņu tēniņš. Pielūdzu, pielūdzu, es Dievā jāru. Pielūdzu, pielūdzu, es Dievā jāru. Kungs Jēzu Kristu, mans glābējs esi Tu. Zini manas domas Tu, zini manus darbus Tu. Glābējs esi Tu, mani atpirki un glābi, piedevi un atbrīvoji, šķisti manu sirdi un piebildi. Es zemojos. Es zemojos tā Kunga priekšā. Pielūdzu, pielūdzu,
tavā priekšā. Jo par spīti tam, ka tu redzēji manus darbus, jau no tāliens tu pazini manas domas. Tu iemīlēji un tu izvēlējies glābt. Lai šeit un tagad mēs varētu satikties. Es zemojos tā Kunga priekšā, jo viņš ir tēniņu tēniņš. Pielūdzu. Pielūdzu, pielūdzu, es Dievā jāru. Es zemojos. Es zemojos tā Kunga priekšā, jo viņš ir tēniņu tēniņš. Pielūdzu, pielūdzu, es Dievā jāru. Pielūdzu, es pielūdzu, pielūdzu, es Dievā jāru. Jēzu, Dievā jārs, cienīgs ir tavs vārds. Jēzu, Dievā jārs, cienīgs ir tavs vārds. Jēzu, Jēzu, Jēzu. Jēzu, Dievā jārs, cienīgs ir tavs vārds. Jēzu, Dievā jārs, Dievā jārs,
varu. Es nāku tavā svētumā, lai žēlastība mani šķīstītu, kas esmu es, kad dzirdi mani tu. Es godinu tavu svēto tēniņu. Kodināts, kodināts, lai tavs vārds ir augstīts, un kodināts, lai zemē šī nodrap tavā vārdā, lai tavs vārds ir augstīts, un godināts. Tavās rokās es dzīvi atdodu, katru dienu atdzīvu upurī, kas esmu es, kad dzirdi mani tu. Es godinu savu svēto tēniņu. Godināts, godināts, lai tavs vārds ir augstīts, un godināts,
lai zeme šī, lai zeme šī nodrap tavā vārdā, lai tavs vārds ir augstī celts un godināts. Halleluja, tās mēs nākam tavu svētumu priekšā, mēs nākam un mēs paceļam mūsu balsis, mēs paceļam mūsu sirdis, mēs paceļam savus rokas. Mēs nākam, mēs pielūdzam tevi, jo tu esi cienīgs. Tu esi tas, kurš ir atdevis visu, lai varētu iegūt mūsu par sev, par īpašumu. Paldies, ka tu, Jēzus, ka tu nāci, ka tu izlēji savas dārgās asins mums par brīvību, mums par atjaunošanu, mums par dziedināšanu. Mēs slavējam, pielūdzam Tevi šajā rītā. Mēs pagodinam Tavu vārdu. Mēs varam teikt ar savu balsu, mēs pagodinam Tevi, mēs slavējam Tevi, mēs paaugstinam Tevi, jo Tu esi cienīgs, Tu vienīgais esi cienīgs. Saviem slavu un godu. Vārts ir augstīcāts un godināts. Mēs pagodinam Tevi, mēs pagodinam Tevi, mēs pagodinam Tavu vārdu. Tavā vārdā, lai Tavs vārts ir augstīcāts un godināts. Mēs Tavu pagodinam Tavs. Paldies Tev tās, ka mēs vienkārši varam būt Tavā namā, mēs varam būt draudzē. Paldies, ka mēs pat uz mirkli, mēs varam aizmirst par visu pārējo. Mēs vienkārši varam teikt Tev paldies. Paldies, ka Tu mums esi. Paldies par mūsu glābšanu. Paldies Tev par to, ka Tu esi glābis mūs. Paldies, ka Tu esi dāvājis mums dzīvību un dzīvības pārpilnību. Paldies, ka mēs varam būt Tavi bērni. Paldies Tev par to. Mēs no visas sirds Tev pateicamies. Mēs slavējam, mēs pielūdzam Tevi. No visas sirds paldies Tev. Paldies, ka Tu esi mūsu glābējs. Paldies Tev Tavs, kad mēs arī varam nākt šajā rītā kopā un mēs varam gan Tev slavēt, gan mēs varam sagaidīt, ka Tu runās uz mūsu sirdī. Paldies, ka mēs varam sagaidīt, ka Tu darīsi kaut ko mūsu vidū, jo tur, kur divi vai trīs ir sanākuši Tavā vārdā, tur Tu esi viņu vidū. Paldies, ka Tu apsolīji, ka Tu būsi viņu vidū, un ka Tu, kad divi vai trīs ko lūdz Tavā vārdā, ka Tu dod viņiem to, ko viņi lūdz. Mēs lūdzam, lai Tavu klātbūtni ir šajā vietā. Mēs lūdzam, lai Tavu klātbūtni piepildi šo namu, šo talpu, šo vietu, un ka tu runā uz mums, ka Tu dziedini mūsu sirdis, ka Tu atjauno, ka tas, kur ir sāpes, ka Tu dod cerību, ka tur, kur nav vairāk iespēja, paldies, ka Tu esi tas, kas rada ceļu tuksnesī, Tu radi neiespējamo daru par iespējumu. Tāpēc es lūdzu, lai mūsu acis varētu būt vērstas uz Tevi šajā rītā. Un mēs dodam Tev visu godu un slavu. Jēzus vārdā. Amen. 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 Labrīt visiem. Un pirms tu apsēdies, droši var pastīties uz kādu, kas Tev blakām stāv vai sēž. Un paspied roku, sasveicinies. Ierauj kādu varbūt, kur Tu neesi redzējis, kur Tu neesi saticis, kur Tu varbūt nepazīsti. Droši, tu kādu nepazīsti, sasveicinies. Katram kādu 5 cilvēki jāatrod, ja? Tāds pienākums, kādu 5 cilvēki, ar ko sasveicināties.
Ja kādam trūkst vieta, te var atnākt droši priekšā, šeit, šajā pusītē vairāk, te ir kādas vietas. Priecājamies visus redzēt, īpaši prieks redzēt Oskaru. Čau, Oskar! Pēc kādas saļaujas, vai ja mamma tavu sievi līdzi ir šodien? Reku ir sieva arī. Forši. Pirmā svētdiena pēc kāzām. Ir labi būt precētiem, ko? Jā, prieks redzēt. Droši, ja kādam nav kur apsēsties, varat nākt. Te ir brīvas vietiņas, reka jau rāda māja ar rokām. Gan aizmugurē, ja negribas priekšā sēdēt, gan pa vidu. Tur ir brīvas vietiņas, var droši atnākt šeit, pa vidiņu ir. Droši, ja tev blakām kādu brīvu vietu, pamāja kādam parāda, ka tev ir pasauc pie sevis, lai nāk pie tevis ciemos. Droši. Bērni aizgāja uz svētdienas skolu. Šodienā mums ļoti daudz bērni. Mums jau vispār ir daudz bērni. Šodienā, man liekas, īpaši daudz bērni. Šodienā mums šeit ir. Es dievkalpojumu beigās jums mazliet vairāk par to pastāstīšu. Bet mums ir tāds plāns, kad mēs gribam, lai vecāki iesaistās svētdienas skolā. Tā kā plāns ir, kad reiz divos mēnešos vecākiem būs jāiet palīgā svētdienas skolā. Un krata galvas visi tie, kas nav vecāki bērniem. Tie visi saka, o, cik forša doma, ļoti labi. Ne. Bet, ja kādam ir vēlme šodienā, jau kādam no vecākiem iet un iesaistīties, tad droši jau var šodienā aiziet palīgā. Bet uztaisīsim grafiku un būs iespēja vecākiem pievienoties. Un īpaši vīrus, īpaši iedrošina vīrus. Un nevis tikai iedrošina, bet vajadzēs, ka vīri ir un arī aiziet palīgā. Nekas grūts, nekas sarežģīts, vienkārši būt blakām, palīdzēt, piepalīdzēt, vienkārši esot uz vietas. Nu ko, man prieks jūs redzēt šodienā draudzē Dieva mājas, laipni lūgt visi, kas varbūt ir pirmo reizi, visi, kas jau ir sen bijuši. Uj, kas pa skaņu. Bet laipni lūgt un prieks jūs visus redzēt. Šodienā es dzīvījums ir līdz Bībelu, es gribētu, ka mēs varam atvērt kopā Mateja evaņģēlija 3. Nodaļu no 16. Panta. Mateja evaņģēlijas 3. Nodaļu no 16. Panta. Ja tev līdz ir Bībela, droši var atvērt un kopā izlasīsim un uz ekrāna varēs arī redzēt. Un tur ir stāsts par Jēzu, kad viņš uzsāka savu kalpošanu. Tad viena no pirmajām lietām, ko viņš darīja, tad, kad viņš bija sasniedzis, un viņš pat vēl nebija darījis nevienu brīnumu, viņš nebija nekādas brīnumainas lietas ar viņu dzīvi vēl notikušas. Viņš bija uzaudzis savā namā, savā ģimenē, viņš bija bijis paklausīgs tiem vecākiem, un viena no pirmajām lietām, kas notika, viņš devās upē, un viņš tika kristīts, un viņš saņēma ūdens kristību. Un pēc tam 16. pantā ir rakstīts, kas notika uzreiz pēc tam, kad viņš nāca ārā no šīs upes. Rakstīts tam, kad Jēzus bija kristīts, viņš tūdaļ izkāpa no ūdens un redz debes tik atvērts, un viņš redzēja Dievu garu kā balodi, nolaižamies un uz viņu nākam. Brīnišķīgi Jēzus piedzīvojumi, mēs droši vien esam redzējuši tādas bildītes, varbūt mums mājās pat pie leduskapa ir tāda bildīte, kur tāds balodīts atrodas Jēzum virs galvas, un svētais gars nāk pār Jēzu kā tā dūja, kā balodis šeit rakstīts, bet svētais gars nolaižās pār Jēzu. Un es gribu, lai jūs pievēršat uzmanību nākamajam pantam, kur rakstīs tā, un redzi balss no debesīm sacīja, šis ir mans mīļais dēls, uz ko man ir labs prāts. Šodienā mēs runāsim, un es gribu runāt, dalīties uz jums tādu vienkāršu tēmu, Dieva mīļais bērns. Dieva mīļais bērns. Un pirmie vārdi, Jēzus kalpošanai iesākoties, ko Jēzus izdzird, kā atskan balss no debesīm, un pats Dievs Tēvs no debesīm runā un saka, šis ir mans mīļais dēls, uz ko man ir labs prāts. Un tad sākās Jēzus kalpošana, tad Jēzus dodās tūkstnesī, viņš pavada 40 dienas tūkstnesī, kur viņš tiek vēl kārdinās, un pēc tam viņš iet un viņš dara pirmo, otro, trešo brīnumu, viņš aicina savus mācekļus, un viņa kalpošana dzimst, un tas iet uz priekšu, un
Bet tas viss sākās ar vārdiem, kur viņš dzird no debesīm, atskanam balsi, kas saka, šis ir mans mīļais dēls, uz ko man labs prāts. Un pēc tam kaut kādu laiku vēlāk skatoties, ja Jēzus vienā brīdī viņš paņem savus māsakus, ko viņš mīlēja, divus māsakus, viņš paņem savu līdzi un viņš dodās kalnā. Un visraks šai nodaļā ir apskaidrošanas kalns. Un jūs zinām, Mata evaņģēlijas 17. Nodaļā, 5. Pantā, ir rakstīts, ka Jēzus atradās uz tā kalna un viņš tur parādījās pie viņa, bija Mozus un Elī, un Jēzus ar viņiem runāja. Un rakstīs tā, un tam vēl runājot, redz spoža padabes tos apāno, un redz balss no padabesīm sacīja, šis ir mans mīļais dēls, pie kura man labs prāts. To jums būs klausīt. Kad mācekļi to dzirdēja, tie krīta uz savu vaigu un ļoti izbijās, bet Jēzus pienāca pie tiem aizskārtos un sacīja, celieties, nebīstieties, bet, kad tie savus acis pacēl, tie neredzēja nevien, kā tikai Jēzus vien. Divas reizes debesis pavarās un skan balss. Šis ir mans mīļais dēls, uz ko man ir labs prāts. Tāds brīnišķīgs piedzīvums. Es domāju, vienalga, ko dzirdēt, ko Dievs saka, es gribu, vai ne? Vienalga, sadzirdēt dzirdami, audiāli dzirdami Dieva balsi, vienalga, ko Dievs teikt, es gribu dzirdēt. Piekritīsiet? Esat kādu no jums dzirdējuši Dieva balss tā, ka tev liekas ir kāds cilvēks tev blakus stāv, kurš runā uz tevi, kurš saka nevis vienkārši tāda maza klusa balstiņa tev sirsniņā, bet liekas burtiski ir balss, kas tev skan blakām. Es jau redzu māju, viens otrs māju, ja tu esi dzirdējis, tad tu zini, ka tu esi dzirdējis. Jūs zinat, kā tas ir. Atskan balss no debesīm, kas saka, šis ir mans mīļais dēls, uz ko man ir labs prāts. Cik brīnišķīgi, ja es vēl nevienu kalpošanas darbu nebija izdarījis. Ja es nevienu kalpošanu, nevienu brīnumu, neko brīnumai viņš nebija paveicis. Un Dievs jau uz viņu runā un saka, tu esi mans mīļais bērns, uz ko man ir labs prāts. Tas man neatkarīgi no tā, ko tu izdarīsi vai neizdarīsi, neatkarīgi no tavas kalpošanas, neatkarīgi no tavas svaidījuma vai no tavas stāvokļa, draudzē, Dievs runā vārdus uz Jēzu un saka, tu esi mans mīļais bērns, uz ko man ir labs prāts. Un es ļoti varu iedomāties, kā tas ir, kad tu sēdi šeit zālē, tu klausies to, un tu saki pie savas, ka nu, tas jau bija Jēzus. Nu, tā kā nav jau divi jautājumi, divi mīļais dēls, tas taču bija Jēzus. Par viņu, protams, nu, protams, ka Jēzus ir divi mīļais bērns, nu, protams, ka viņš ir. Vai ne? Piekritīsiet. Un reizēm tajā brīdī vairāk nav jautājumu. Un nevēlētīju, tad, kad Jēzus atradās pie krusta, un kad pienāca tas brīdis, kad viņš mīra, atdevs savu pēdējo elpu silcēm pie krusta, viņš iesaucās, mans tēvs, kādēļ tu man esi atstājis? Kaut kas tāds, kas viņam bija tik dārgs, kas viņam bija tik svarīgi, kaut kas tāds, kas tik ļoti, ļoti raksturoja viņa dzīvi. Viņš zināja, ka viņš ir debesu tēva mīļais bērns. Viņš zināja to, ka debesu tēvs ir ar viņu kopā. Tad ir tas mirklis, kur viņš jūtās, kā debesu tēvs būtu novērsies. Ka debesu tēvs būtu pagriezis savu muguri pret viņu, ka būtu atstājis, viņu būtu pametis, viņu vienu pašu pie tā krusta. Un tajā brīdī tās ir lielākās sāpes un ciešanas, kam viņam ir jāiet cauri. Bet tā apziņa vai saprana, ka Dievs ir ar tevi kopā. Dievs ir ar viņu, un viņa acīs, tu esi viņa mīļais bērns. Un jā, tas ir par Jēzu. Bet tā mēs varētu uzdot jautājumu šodienā, vai Dievs mani mīl? Vai Dievs mani mīl? Vai es esmu Dieva mīļotais bērns? Vai es esmu Dieva mīļais dēls vai meita? Un tie no jums, kas esat bijuši draudzē ilgāk pa mēnesi, es domāju, ka jūs visi esat dzirdējuši to, ka Dievs tev mīl, Dievam ir plāns tavai dzīvei, ka Dievs ir labs tēvs priekš tevis. Iespējams, tu esi dzirdējis, ka kāds tev nosauc, čau brāli vai čau māsa vai brālis no citas, brother from another mother, ja, tā kā brāls no, ar
no citas mammas. Mums ir viens tēts, iespējams, ir kaut kas tāds, kas tu zini to, tu esi dzirdējis par to. Bet šajā rītā man bija tik ļoti sirdī atgādināt tev, ka tu esi Dieva mīļais bērns. Un tāpēc, kā Jēzus, pirms savu viņš vispār bija kaut ko izdarījis. Viņš dzirdēja, ka atskan balsts no debesīm, kas saka, pirms tavas kalpošanas, pirms tavas svaidījuma, pirms īstenojas visi tavu labie nodomi, pirms tu kaut kas esi šajā pasaulē, tu esi mans mīļais dēls. Un uz tevi man ir labs prāts. Man liekas, kādam no jums ir tik ļoti vajadzīgs šajā rītā. Vienkārši dzirdēt to, ka Dievs saka tev, tu esi mans mīļais bērns. Man ir labs prāts uz tevi. Pirms tava darba, pirms tavas kalpošanas, pirms tā, ko tu vēl esi izdarījis vai paveicis, pirms taviem sasniegumiem, pirms tavām spējām, taviem talentiem, pirms tavu svaidījumu, pirms tava aicinājumu, pirms tavām garīgajām dāvanām, tu vienkārši esi mans mīļais bērns. Un man ir labs prāts uz tevi. Mēs lasām Dieva vārdu. Romiešu vēstulē 8. nodaļa, un mēs šajā dienā mēs izlasīsim visu kopā, visu 8. nodaļu. Un es gribu, kad mēs tā palasam, un ir kādas raksturēs, kas varbūt tā iesējuši tev sirdī. Un es gribu tev šajā rītā vienkārši atgādināt to, ko tas nozīmē būt Dieva mīļajam bērnam. Romiešiem 8. nodaļā no 1. panta, un tur rakstīts tā, ka no tiem, kas ir Kristu Jēzu, vairs nav nekādas pazudināšanas. Jo dzīvības un gara bauslība, Kristu Jēzu, tevi ir atsabinājis no grēku un nāves bauslības. Jo ko Dieva bauslība nespēja nevarīgi būdam mūsu miesas dēļ, to ir darījis Dievs sūtīdam savu pašu dēlu grēcīgās miesas veidā, un grēka dēļ viņš grēka, kas bija miesā pazudinājis uz nāvi, lai bauslības taisnība tiktu piepildīt mūsos, kas nedzīvojam vairs miesai, bet garam. Tad tiem, kas ir Kristu Jēzu, vairs nav nekādas pazudināšanas. Un mēs lasām veco darību, mēs zinām, ka bija bauslība, mēs zinām par to, ka bija Dieva dot noteikumu un likumu, kas bija jāpild. Un lasot veco darību, mēs varam redzēt to, ka bauslība tika iedota cilvēku rokās, un tas mērķis bija, lai bauslība būtu kaut kas tāds, kas tev palīdzētu dzīvot virs šīs zemes, kas palīdzētu tev staigāt arī attiecībās ar Dievu. Bauslība tev tika iedota, lai tu varētu redzēt to, kas ir labs un kas ir slikts, lai tev acis būtu atvērts, lai tu varētu saskatīt lietas, bet bauslība tev arī tika iedot, lai tu varētu saprast to, ka tu nespēji viņu piepildīt, ka tev nepietiek ar to, ka viņa nespēja, ka tu nespēji dzīvot pietiekoši labi pēc bauslības likumiem vai standartiem, ka tu nespēji būt pietiekoši taisns vai pareizs. Bauslība tev tika iedot, un tu atklāji, un tu ieraudzēji, un tu saprati, ka es nespēju izdarīt visu to, ko man vajadzētu. Es nespēju būt pietiekoši pareizs. Bet paldies Dievam, ka tiem, kas ir Jēzu Kristu, vairs nav nekāda pazināšana, jo mēs nedzīvojam pēc šīs bauslības, kas ir rakstīta uz akmenes plāksnēm. Mēs dzīvojam pēc dzīvības un gara bauslības. Ir kāds vārds, kas ir rakstīts mūsu sirdīs. Mēs esam saņēmuši kaut ko tādu, kas runā skaļāk, kas sauc skaļāk. Nekā tie vārdi, kas bija akmenī kalti. Ir kaut kas tāds, kas ir mūsos ielas, tas ir jauns gars. Tā ir jauna dzīvība, tā ir jauna cerība. Un Jēzus Kristus, kad viņš nāca, kad viņš atbrīvoja tev no grēka, kad viņš atbrīvoja tev no likuma, no bauslības važām, viņš tev atbrīvoja no tās nāves, tev viņš deva cerību. Nevelti mazliet iepriekš, ja atvērt 7. nodaļu, tad pēdējie vārdi, ko Pāvils raksta 7. nodaļā, viņš saka, man iekšējais cilvēks ar prieku piekrīt Dieva bauslībai, bet savos locekļos es manu citu bauslību, kas karo ar manu prātu bauslību un padara man par grēka bauslības gūstekni, kas ir manos locekļos. Es nožālojamais cilvēks, kas man izraus no šīs nāvē lemtās miesas. Pāvils skatās un sev un saka, es zinu bauslību, es esmu mācīts no dzimšanas, no bērnības, esmu turējis to visu, esmu staigājis, esmu bijis pie labākajiem skolotājiem, dzīvojis pēc labākās sirdsapziņas. Ja kāds ir turējis bauslību, esmu darījis to vairāk par viņiem visiem pārējiem, bet kas mani izglābs? No šīs stāvokļa, no šīs nāvē rantās miesas, es esmu nožālojams cilvēks. Un tā viņš saka,
Bet paldies Dievam. Ka tiem, kas ir Kristu Jēzu, tiem, kas atrodas Jēzu Kristu, tur vairs nav pazināšanas. Tur tu esi izglābts no šī bauslības lāsta. Tu esi izglābts no tā. Un reizēm, kad mēs skatāmies un lasam veco derību, mēs redzam to, ka Dievs ir Dievs, kurš ir taisns. Dievs ir Dievs, kura priekšā nekas, kas nav svēts, nevar atrasties un pastāvēt. Ka viņš ir Dievs, kurš zina, kas ir labs un kas ir ļauns. Viņš ir Dievs, kurš izzina nevis tikai tavus darbus un redz ne tavus darbus, bet viņš zina tavu sirdi, tavu dzīvi. Mēs zinām to, ka viņš spriež tiesu. Mēs zinām to, ka reizēm viņš var būt dusmīgs, viņš var būt skarbs, viņš var pieņemt kādus lēmumus vai izdarīt kādas lietas un mainīt kādus visas tautas, visas pasaules virzienus. Mēs zinām, mēs redzam to, kāds ir Dievs vecajā derībā. Un reizēm mēs gribam teikt, ka tā mēs arī sagaidām Dievu mūsu dzīvē šodien. Tas, kurš ātri spriedīs tiesu par mums, tas, kurš ātri mūs notiesās, tas, kurš ātri nostāsies pret mums, kad mēs būsim nepaklausījuši. Tajā brīdī, kad es būšu, nebūšu izdarījis to, ko viņš no manīm prasa, es cietīšu un man būs problēmas. Tajā brīdī, tad, kad es nebūšu ziedojis vai atnesis savu desmito tiesu, tad tūlītās man nebūs lāsts pār manu dzīvi. Tajā brīdī, kad es esmu slims, man uzreiz pirmais jautājums ir, ko es atkal izdarīju nepareizi un kas manā dzīvē nav pareizi un nav kārtībā, tā kā tam vajadzētu būt, ka Dievs man soda ar tādu slimību. Bet tajā brīdī, kad manā ģimenē lietas notiekās ne tā, kā es būtu gribējis, tajā brīdī mēs uzreiz meklējam to, kur es esmu vainīgs, ka tagad Dievs man soda un atstāja man tādā stāvoklī. Un mēs atrodam sevi tur, kur mēs esam pakļautai bauslībai, kur mēs savā miesā cenšamies izpatikt Dievam, būt pareizi Dievu priekšā, lai varētu izpelnīties no viņa kaut mazliet svētību, kaut mazliet finansiālu labklājību, kaut mazliet dziedināšanu un veselību, kaut mazliet, ka Dievs varētu apžēloties un manus bērnus izglābt, manu sievu vai vīru izglābt, vai kaut ko labu manā dzīvē izdarīt. Un mēs cenšamies tā kā izpelnīties to. Bet Pāvils saka, es nožēlojamais cilvēks, ja es mēģinu savā miesā, savā miesīgā veidā vienkārši to iegūt. Jo tiem, kas ir Jēzu Kristu, viņiem nav vairs nekāda pazināšana. Tiem, kas ir Jēzu Kristu. Ja tu esi pieņēmis Jēzus par savu kungu labē, tu esi Jēzu Kristu. Tu nestāvi zem bauslības, tu stāvi žēlstības derībā. Kur tā vietā, lai tu dzirdētu nosodījumu. Lielu pirkstu, kurš uz tevi rādīt un rādīt, norādīt, uz ko tālāk tev ir jāmaina vai kas tev ir jādara. Tā vietā, lai tu dzirdētu, ka tēvs tev vienkārši saka, mans mīļais dēls, uz ko man ir labs prāts. Tu esi man mīļā meita, par ko man ir labs prāts. Jo tiem, kas ir Jēzu Kristu, vairs nav nekāda pazināšana. Tas nav skaisti. Dieva mīlestība pret mums atklājās tajā, kad viņš deva savu dēlu Jēzu Kristu. Tajā tika atklāta pilnīgā Dieva mīlestība. Dievs savu mīlestību pret mums ir pierādījis, kad viņš deva mums savu dēlu. Kā Pāvils saka, ar to mums ir pierādīta viņa mīlestība. Un bet reizē mēs gribam Dievu mīlestību pret mums izmērīt mantās vai lietās. Reizē mēs gribam Dievu mīlestību izmērīt pret mums apstākļos un situācijās, cilvēkos, attiecībās, mantās un lietās, ka Dievu mīlestību pret mums ir mērām tikai un vienīgi Jēzu Kristu, kas tika mums dots un dāvināts. Un tāpēc lūdzu nebūsim tie, kas izdaram kļūdu, kas sāk analizēt un mērīt pēc saviem parametriem, kāda ir Dievu mīlestība pret mūsu dzīvē. Dievu mīlestība pret mums parādās tajā, kad Jēzus tika dots. Jāņa 14.21 ir rakstīts, kam ir mani baušļi un kas viņus tur, tas mani mīl, bet kas mani mīl, to mans tēvs mīlēs un es to mīlēšu un tam, kas tur rakstīts ir? Parādīšos. Kas ir tas, kā Jēzus atklāja savu mīlestību pret tevi? Viņš atklāja to tev
parādoties, atklājoties, ka tu iepazīsti viņu, ka tu iepazīsti viņu vairāk un vairāk un vairāk, viņš atklāja savu mīlestību pret tevi, ka tu spēji viņu saskatīt, tu spēji viņam noticēt, tu spēji viņam pieķerties, tu spēji dzīvot ar viņu kopā. Tā viņš atklāja savu mīlestību tev. Nevis tavā mašīnā, nevis tavā dzīves vietā, nevis tavā naudas makā, nevis tavā veselībā, nevis tavos draugos vai tavā ģimenē vai tavos bērnos. Viņš parāda savu mīlestību pret tevi. Jēzu Kristu. Jo Jēzu Kristu vairs nav nekādas pazināšanas. Amen. Tāpēc nebūsim tie, kas izdara kļūdu un mēģina izmērīt Dievu mīlestību pret mums, kādās mantās vai lietās vai cilvēkos. Mērīsim Dievu mīlestību tajā Jēzus Kristus personā, kas mums ir dot. Amen. Labs vārds. Paldies. Priedrošinājumu. No 5. pants tālāk 8. nodaļā. Jo miesas cilvēki tiec pēc miesas lietām, bet gara cilvēki pēc gara lietām. Miesas tieksme ved nāvē, bet gara tieksmes uz dzīvību un mieru. Jo miesas tieksmes ir naidā ar Dievu, tā neklaus Dievu bauslībai, jo tā to nespēj. Miesas cilvēki nevar patikt Dievam, bet jūs neesat miesā. Miesas cilvēki nevar patikt Dievam, bet jūs neesat miesā. Ko tas nozīmē? Miesas cilvēki nevar patikt Dievam, tad tas, kurš nav miesā, var patikt Dievam. Viņš patīk Dievam. Un tu neesi miesā, bet garā. Tik tiešām, kad Dieva gars mīt jūsos. Bet ja kādam nav Kristus gara, tas nepieder viņam. Tas nozīmē, tev ir dots Kristus gars. Ja tev ir Kristus gars, tad kas ir ar tevi? Tu pieder viņam. Tu nepieder šai pasaulē. Tu nepieder pats sev. Tu pieder Kristum. Tu pieder viņam. Tu pieder viņam. Tu esi viņam patīkams. Ja es dzirdēju vārdus no debesīm, kur Dievs runā un saka, šis ir mans mīļais bērns. Šis ir mans mīļais dēls, uz ko man ir labs prāts. Mēs varam teikt, protams, tas bija Jēzum. Kurš nepiekritīs, kad Jēzus bija Dieva mīļots dēls? Bet es esmu tikai Kristaps. Es neesmu Jēzus. Un man vēl ir tālu līdz Jēzum. Varbūt jums tā neliekas. Paldies, ka pasmējāties. Tad es saprotu, ka jums ar tā liekas. Bet tu esi Dieva mīļais bērns. Tu esi tas, kas pieder viņam. Uz ko viņam ir labs prāts. Mums ir dot šodien Kristus gars. Tas ir tāds zīmoks, kas apzīmogo to, ka tu piederi viņam. Pirmā liecība, šī ķīla, gara ķīla, kas tev ir dota, ka tu piederi viņam uz mūžību. Tā ir pirmā zīme, liecība tai debesu valstībai, ko tu iemantosi vienā dienā. Bet tā ir liecība tam, ka tu piederi viņam uz mūžiem. 10. pants tālāk. Bet ja Kristus ir jūsos, tad miesa gan ir mirus grēka dēļ, bet gars ir dzīvs taisnības dēļ. Un ja jūsos mājo tā gars, kas Jēzu uzmodināja no miroņiem, tad viņš, kas Kristu uzmodinājis no miroņiem, arī jūsu mirstīgās miesas darīs dzīves ar savu garu, kas ir jūsos. Tātad, brāļi, mūs vairs nekas nesaist ar miesu, ka mums būtu jādzīvo pēc miesas, jo ja jūs pēc miesas dzīvojat, tad jums jāmirst, bet ja jūs gara spēkā darāt galvu miesas darbībai, tad jūs dzīvosiet. Tev nav jādzīvo pēc miesas. Nav nekas tāds tavā dzīvē, kam vajadzētu likt tev dzīvot pēc miesas. Tev ir dots tas pats gars, kas Kristu uzcēl no mirušajiem. Tas pats svētais gars dzīvo tevī. Jēzum nebija lielais svētais gars, un tev ir mazais svētais gars. Es atceros, kāds evaņģēlis 20 gadus atpakaļ, viņš Amerikā braukāja pa Ameriku. Un kādā vietā viņš uzcēla teltu, viņš ar telti braukāja pa visām vietām. Tas ir tur 50 gadu vairāk atpakaļ, kad bija dziedināšanas atmodas Amerikā, kad daudz evaņģēlis ar teltīm vienkārši braukāja pa visu Ameriku.
Un viņš nonāk, viņš kādā vietā ir, un viņš redz, ka tajā teltī ienāk iekšā indiāņu virsaits ar daudziem indiāņiem. Un viņš tur pilnā savā kostīmā ar visām spalvām uz galvas. Tur, un viņš tur aizmugurē apsēžās, viņš tur sēž, viņš nostās, visu, viņš ir vienu vakaru, otru vakaru, trešo vakaru. Un vienā no vakariem, bet kad tie aicinājums priekšā uz lūkšanām, viņš iznāk šis virsaits priekšā pēc lūkšanas. Un tajā brīdī, kad šis evaņģēlis pienāk pie viņa, lai lūgtu Dievu, tad šis virsaits saka tā, es negribu mazu svēto garu, kas saka, aleluja, aleluja. Es gribu lielo svēto garu, kas saka, aleluja. Tas bija tas, ko viņš bija redzējis. Bet tev nav maziņais svētais gars, kas saka, aleluja. Tev ir liels svētais gars, tas pats gars, kas Jēzus uzcēla no mirušajiem. Viņš mājo tavās tavī un darīs tavas mirstīgās miesas dzīves. Un tālāk 16. pants, jo visi, ko var Dieva gars, ir Dieva bērni. Tu neesi miesā, Dieva vārds skaidri saka, varbūt tev liekas, kad es tāds esmu. Varbūt mums ir tās sajūtas, ka es esmu miesā, un es esmu miesīgs, un te vispārēji ir tik garīgi šajā draudzē. Es esmu vienīgais tāds miesīgais cilvēks šeit. Es jau vispār līdz šajienē nevaru atnākt. Kur nu vēl vispār dzīvot garīgu dzīvi? Dieva vārds saka, tu neesi miesā, tu neesi miesas cilvēks, tu esi atpirkts no tās miesas, tu esi Jēzu Kristu, tu piederi viņam, Dieva gars ir tevi, viņš dara dzīves tavas mirstīgās miesas, tava miesa ir likta nāvēt, gars ir dzīves tevi, tas ir tas, kas tu esi, tas ir tas, kas tu esi, tu esi gars, ar Dieva garu tevi, tu esi dzīves, tu piederi viņam. Un ja tev vada Dieva gars, tu esi Dieva bērns. Tu esi Dieva bērns. Tu esi Dieva bērns. Pasaki sev, es esmu Dieva bērns. Jā, es esmu Dieva bērns. Tālāk, no 15. pants. Jo jūs neesat saņēmuši verdzības garu. Lai atkal Kristu bailēs, bet jūs esat saņēmuši dievbērnības garu, kas liek mums saukt Aba Tēvs. Šis pats gars apliecina mūsu garam, ka esam Dieva bērni. Vai nav laba 8. nodaļa romiešiem, ko? Tev ir dots gars, kas sauc Aba Tēvs. Tev ir dots gars, kas ir dievbērnības gars. Un vēl vairāk, tev ir dots gars, kas runā tevi iekšā, kas apliecina tavam garam, kas tev konstanti visu laiku atgādina. Klausies, tu esi dievbērns. Klausies, tu esi dievbērns. Tu neesi radinieks dievam. Tu neesi trešās paudzes tante vai onkuls vai mazbērns kaut kāds tur no ārlaulībā dzimis mazbērns, piemēram, vai es nezinu, vēl kaut kas. Tu esi Dieva bērns. Tu esi pieder viņam. Tu neesi tā kā mazāk svarīgs vai mazāk vērtīgs vai kaut kur no malas kaut kāds pieņemtais, vienkārši adoptētais bērns, kurš, nu, jāsadzīvo ar tādu ir. Tu esi Dieva bērns. Tu esi viņa bērns. Bībele runā par to, ka Dievs ir mūsu pieņēmis. Mēs, kas nebijām, mēs tagad esam bērni. Dieva vārds runā par to adopciju, ka mēs esam adoptēti Dieva ģimenē, mēs esam pieņemti, mēs, kas bijām svešinieki, vairs neesam, mēs esam pieņemti. Man tik ļoti patika, ko kāds cilvēks teica par adopciju. Zini, tā, ka tev piedzimis bērns, kāds viņš piedzimis, tāds viņš tev ir. Neko nevar izdarīt. Bet tā, ka tu adoptē, tu izvēlies. Nozīmē, ka Dievs nevis vienkārši, nu, kad tu gadījies ģimenē un tu esi, bet Dievs izvēlējās tevi. Viņš redzēja to, kāds tu esi. Viņš redzēja tavu pagātni, viņš redzēja tavu tagad, un viņš zina tavu nākotni. Viņš redzēja tavu ādas krāsu, viņš redzēja tavu matu garumu, viņš redzēja tavu acu krāsu, viņš redzēja tavu raksturu, viņš redzēja tavus talants, viņš redzēja tavus dāvanas, viņš zināja tavus kļūdas, viņš zināja tavus pārdzīvojumus, viņš zināja tavu sabojāto prātu, viņš zināja tavu sabojāto sirdi, viņš zināja visu to, ko tu esi darījis, lai izbojātu savu dzīvi, viņš zināja tavu nastu, ko tu nes, un vēl joprojām viņš izvēlējās
izvēlējās tevi un teica, es tieši viņu gribu. Un es tieši viņu paņemšu savā ģimenē un es darīšu viņu par savu bērnu. Es došu viņam visas tās pašas tiesības, kas ir manam īstajam dēlam, Jēzum Kristum. Visas tās pašas tiesības es došu tev. Visas tās pašas svētības, visu to pašu mantojumu, visu to pašu svaidījumu, visu to pašu autoritāti. Es vienkārši došu tev, tāpēc, kad es izradzu tevi, pieņem tev savā ģimenē un daru tev par savu bērnu. Nevis svešinieku, nevis piemājotāju. Man brālis, kad viņš aug, viņš redzēja, ka gaiputni lido projām. Viņš teica, re, ku liekēži lido. Tu neesi liekēdis Dievu ģimenē. Tu neesi, un reizēm mēs tā jūtamies. Bet tu neesi liekēdis, tu neesi svešinieks, tu neesi pieņemts. Tu esi viņa bērns ar visām izrietošajām tiesībām. Tik bieži mums liekas, ka mums ir jānopelna kaut kāda atzinība. Tik bieži mums liekas, ka tas, kādi mēs esam nepietiekami priekš Dievu. Mums tik bieži liekas, ka mēs esam drīzāk svešinieki nekā savējie. Bet Dievs tev grib šajā rītā atgādināt. Tu esi viņa bērns. Tev ir dots dievbērnības gars. Tev ir likts kaut kas tāds, kas sauc Abba Tēvs. 17. pāns. Ja nu esam bērni, tad arī mantinieki, Dieva mantinieki, Kristus līdzmantinieki. Jo tiešām, ja līdz ar viņu ciešām, mēs līdz ar viņu tiksim apskaidroti. Es domāju, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīga, salīdzinot ar nākamo godību, kas atspīdēs pār mums. Arī visa radība ilgodamās gaida to dienu, kad Dieva bērni parādīsies savā godībā. Viņš saka, tu neesi vienkārši bērns, tu esi Dieva mantinieks. Tu esi mantinieks. Tu esi Kristus līdzmantinieks. Es nezinu, vai tu man dzirdi par. Iedomājies, ko viņš saka. Tu esi Dieva mantinieks. Tu esi Kristus līdzmantinieks. Visa radība gaida. Ka Dieva bērni parādīsies savā godībā. Ka tu parādīsies savā godībā. Dieva godībā. Iedomājies, visa radība gaida, ka tu celsies ar to spēku, ar to apziņu, ka tu zinās, ka tu esi vienkārši, tu esi Dieva bērns. Es nezinu, vai tu man vispār saproti. Jā. 20. pāns tālāk. Jo radība ir pakļauta iznīcībai, nevis aiz savas patiks, bet aiz tā gribas, kas viņa tai pakļāvs. Tomēr viņai ir dota cerība. Jo arī pati radība reiz tiks atsabināta no iznīcības verdzības, negūst Dieva bērna apskaidrību un svabadību. To, kas tev tagad jau ir, vispārējā radība ilgojās to iegūt, to svabadību, to Dieva bērna apskaidrību. Jo mums ir zināms, ka visa radība vēl aizvien līdz ar mums klusībā nopūšas un cieši sāps, bet nevien viņi, arī mēs paši, kas jau esam apveltīti ar pirmo debes balvu garu, ar ilgu pilnām nopūtām gaidām, kad saņemsim savu bērnu tiesu, savu smiesu pilnīgo atpestīšanu. Tev ir tava bērnu tiesa, ir kaut kas tāds, kas ir vienkārši tava daļa, kas ir bērnu maize, kas ir tava maize, kas ir tavs īpašums. Tā pilnīgā pestīšana. Jo cerībā mēs esam pestīti, bet tas, kas jau redzams, nav vairs cerība. Jo ja kāds jau ko redz, vai tam uz to vēl jācer. Bet ja ceram uz to, ko neredzam, tad to ar pacietību arī sagaidām. Un mēs gaidām to dienu, kad mēs iegūsim pilnīgo mūsu miesas pestīšanu. Mēs gaidām to dienu, kad mēs tiksim paņemt projām. Mēs būsim kopā ar Jēzu mūžīgā. Tesaloniķiešu vēstulē ir rakstīts, iepriecinēt cits ar tiem vārdiem, kad nāk tā diena, kad tie, kas ir Kristu miruši, viņi celsies augšām, un tad mēs līdz ar viņiem tiksim paraut kopā, lai būtu ar viņu kopā mūžīgi, iepriecinēt viens otru ar to šiem vārdiem. Tā ir bērna tiesa, tā ir bērna daļa. Mums ir šī iespēja, mums ir tas dots. Mēs sagaidām ar cerību, ar prieku, ar ekspektāciju. Mēs gaidām to, ka mēs būsim kopā ar viņu debesīs. Jūs esat pants tālāk saka. Bez tam arī gars nāk palīgā mūsu nespēkam.
Jo mēs nezinām, ko mums būs lūgt un kā. Bet pats gars aizlūdz par mums ar bezvārdu nopūtām. Pats gars nāk palīgā mūsu nespēkam. Tas pats gars, kas Kristu uz sev no mirušajiem. Tas pats gars, kas mājo tevī, kas dara tev par Dievu bērnu. Tas pats gars, kas ir dievbērnības gars, kas liek tev saukt Abba Tēvs. Tas pats gars, kas apliecina tavam garam, ka tu šodien esi Dieva bērns. Tas pats gars nāk palīgā tavam nespēkam un lūdz ar bezvārdu nopūtām tavā vietā. Iestājas lūkšanā par tevi. Tas pats gars, kas tev ir dots. Bet tas, kas izpētīs sirdi, saprot, ko gars grib, jo tas pēc Dieva gribas iestājas par svētajiem. Un mēs zinām, ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu, tāpēc, ka tie pēc viņa mūžīgā nodoma ir aicināti. Jo kurus viņš no sākuma nozīmējis, tos viņš nolēmis darīt līdzīgus savu dēlu tēlam, lai viņš būtu pirmdzimtais daudz brāļu starpā. Dzirdi? Viņš tev ir izradējis, viņš tev nolēmis tev darīt līdzīgu savu dēlu tēlam. Viņš ir nolēmis tev darīt līdzīgu Kristu. Bet kurus viņš iepriekš nolēmis atpestīt, tos viņš arī aicinājis. Un kurus viņš aicinājis, tos viņš arī taisnojis. Bet kurus viņš taisnojis, tos viņš arī pagodinājis. Tu esi aicināts, tu esi izredzēts, tu esi taisnots, tu esi pagodināts. Amen. Labi, lasam tālāk. 31. pāns. Ko nu sacīsim par visu to, ja Dievs par mums? Kas būs pret mums? Ko nu sacīsim par visu to, ko mēs esam te lasījuši pēdējā pusstundas laikā? Ja Dievs ar mums? Kas būs pret mums? Zinai, ka Dievs ir par tevi. Dievs ir par tevi. Tāpēc, ka tu esi viņa bērns. Tu tevi ir daļa no viņa apsolījumiem. Tu esi viņa mantinieks. Tu esi daļa no viņa ģimenes. Dievs ir par tevi. 3. pants. Viņš jau savu paša dēlu nav saudzējis, bet to par mums visiem nodevis nāvē. Kā tad viņš līdz ar to mums nedāvinās visas lietas? Kas vēl apsūdzēs Dieva izredzētos? Vai Dievs, kas mūs taisno? Kas mūs pazudinās, vai Kristus Jēzus, kas ir nomirs, vēl vairāk, kas ir augšām celies un ir pie Dieva labās rokas, kas arī mūs aizstāv? Kas mūs šķirs no Kristus mīlestības? Vai ciešanas, izbailes, vajāšanas, bats, plikums, briesmas vai zobens? Tās visas lietas var nākt, bet kas mūs šķirs no Kristus mīlestības? Gluži kā ir rakstīts, tevis dēļ mēs ciešam nāve augu dienu. Mēs tiekam turēt līdzīgi kaujumām avīm. Nē, visās šinīs lietās mēs pārim paliekam uzvarētāji tā spēkā, kas mūs mīlējis. Tāpēc es esmu pārliecināts, ka ne nāve, ne dzīvība, ne eņģeļi, ne varas, ne lietas esošās, ne nākamās, ne spēki, ne augstumi, ne dziļumi, ne kāda cita radīta lieta mums nevarēs šķirt no Dieva mīlestības. Kas atklājusies Kristu Jēzu, mūsu kungā. Izlasam kopā 38. un 39. pantu. Vas skaļi priekš sevis. Tāpēc es esmu pārliecināts, ka ne nāve, ne dzīvība, ne eņģeļi, ne varas, ne lietas esošās, ne nākamās, ne spēki, ne augstumi, ne dziļumi, ne cita kāda radīta lieta mūs nevarēs šķirt no Dieva mīlestības, kas atklājusies Kristu Jēzu mūsu kungā. Amen. Un atkal, nemēr Dieva mīlestību pret sevi ar lietām, mantām, cilvēkiem, statusu, svaidījumu, stāvokli, pozīciju, kalpošanu, izglītību, talantiem, dāvanām, svētumu, savus iekšējos sajūtām vai stāvokli. Mēri Kristus mīlestību, mēri Dieva mīlestību pret sevi, pēc Kristus, ko viņš ir dāvājis par tevi, kur vairs nekas nevar stāvēt ceļā. Un jā, ja es dzirdēju vārdus,
kur Dievs debes tēvs runāja, šis ir mans mīļais bērns, uz ko man ir labs prāts. Man liekas, ka šodienā Dievs ir runāt tev un teikt, tu esi mans mīļais bērns, un uz tev man ir labs prāts. Un mēs reizēm, es atceros, man mācītājs, pirmais mācītājs, kur draudzē, kurš uzauga, viņš mēdz lietot tādu piemēru, ka mēs reizēm atrodam sevi tādā stāvoklī, kur mums liekas, ka mēs neesam pelnījuši. Mēs neesam pelnījuši no Dieva saņemt. Mēs neesam pelnījuši no Dieva piedzīvot vai saņemt to, ko viņš ir sagatavojis mums. Un tas ir kā tēvs, kurš rīko kaut kādas mielas, un viņam ir uzklāts galds, un viņš sēž pie galda, un viņam atnāk šie ciemiņi, un es iedomājos pie man, pie mājām, mums tur ir noklāts galds, un tur atnāc, tur Veinberga atbraukuši dzīvo ciemos, tur drāskas atbraukuši ir, un kurš vēl varētu atbraukt no jums, ne? Kurš vēl gribētu atbraukt ciemos, vai? Vai reku, Miķels būs atbrauc, un Ils, un viņš sēž pie galda, un svarīgi, protams, kad Agris ir ciemos, vai ne, lai svarīgi jābūt, un viņš sēž pie galda, un jā, Velga ir Ilmāra arī, protams, Mārcis arī, jā, Mārcis arī, mēs paģepsim Mārcis, nu labi arī jūs drīkstat, jā, un viņš sēž pie galda, zin, viss ir pilns, un tur ir rosols, nē, bet ir salātiņi un vīstiņas un karbonādītas un šašliku mēs cepjam un grillējam, vai ne, un frī kartupelīši un konfekts un ir kūka uzcept, ir medus kūka un ir uzcepta arī siera kūka svaigā, ir tāda slāpja siera kūka un šokolādes kūka ir un stāv visas galda un saldējumi arī ir un, ziniet, daima tā saldētā daima kūka ir un mēs sēžam un mēs ēdam un pēkšņi Estere, tu vienkārši skaties, viņa stāv tur aiz durvīm un var redzēt, tur ap stūri viņa stāv un viņa aiz siekaliņa tek un viņa stāv tur un viņa nezina, vai viņa var tuvoties un tad vienā brīdī tu redzi, kad viņa nāk uz ceļiem viņa sāk līst pie tā galda viņa nevar, viņa saka, ka tēvs es nevaru pacelt savus acis uz tevi nemaz. Bet es neesmu cienīga, tu zini, kāda es esmu bijusi pēdējā nedēļā. Bet vai tu nevarētu būt tik žēlsirdīgs, kad vismaz tai konfektai papīrīt iedot man palaizīt? Nu, bišķi, lūdzu, vai tu nevarētu man mazlietiņu iedot? Es zinu, es neesmu pelnījis, es nemaz necelšu acu un neskatīšos uz tevi. Bet lūdzu, ka mazlietiņu nolaizīt papīrīt. Vai ne? Man neizdarīt. Un nekās tajā brīdī man kā tēvam, ja domājieties to kaunu. Bet reizēm mums ir tāda sajūta ar Dievu. Es neesmu pelnījis, es neesmu pietiekoši labs, neesmu pietiekoši svarīgs, es neesmu atbilstošs. Un ja vispār vēl zināt, kāda ir bijis man pēdējā nedēļa, kāds esmu bijis, ko es esmu darījis, kādas lēmumus esmu pieņēmis, kāda ir bijis mana dzīve. Es zinu, ka es jau neesmu pelnījis, ka Dievs man varētu lietot. Es zinu, ka es neesmu pelnījis un ka Dievs varētu caur mani kaut ko runāt. Un šodienā, ja mēs vajadzētu sadalīties un aizlūgt vienam par otru, es zinu, Dievs, es neesmu pelnījis, ka tu caur mani varētu kādu pravietojumu kādam sniegt. Vai kad es aizlūpu par kādu un kāds būtu dziedināts, es neesmu cienīgs. Es neesmu cienīgs, es neesmu cienīgs pat aizlūkt. Tu pie mācītāja jāiet lūgt ir. Viņš ir cienīgs. Un mēs tā jūtamies. Tā mēs reizēm dzīvojam. Kad tik kaut kā izvilkt cauri nedēļ pēc nedēļas, ar to, kādi jau mēs esam, kāds Dievs mūs redz, kaut tik izvilkt kaut kā, un mēs reāli dzīvojam acajā derībā. Mēs dzīvojam pie Dieva, kurš tiesā, Dieva, kurš soda, Dieva, kurš ir skarbs, Dieva, kurš ir taists, bet kurš pārmāc. Dievs, kur priekšā mums ir jāšķīstās, mums ir jāgavē, mums ir jāpienes visādi upuri, un tikai tad mēs var būt, ka būsim atrast par cienīgiem, lai nāktu Dievu priekšā. Un gadījumā mēs tomēr neesam cienīgi, nu tad mēs tur arī mirstam tajā templī. Bet nē, mēs dzīvojam jaunajā derībā. Mēs dzīvojam tur, kur mums ir dots Kristus gars, kur mēs esam viņa bērni, viņa līdzmantinieki.
kur viņš ir mūsu tēvs, kur vienīgais, ko viņš grib tev šodien pateikt. Tu esi mans mīļais dēls. Tu esi man mīļā meita. Man ir labs prāts uz tevi. Un ja es to dzirdēju, pirms savas kalpošanas, pirms brīnumiem, pirms savu lielā svaidījumu, pirms visām tām fantastiskajām lietām, ko viņš darīja, kur viņš būtu pelnījis būt saukties Dieva vārdā, kur viņš būtu pelnījis saņemt Dieva mīlestību, ka tiešām Dievs teikt, tu esi mans mīļais bērns, skatieties, visi apkārtēji redziet, pastieties, kāds viņš ir, kaut jūs visi tādi varētu būt, marš, stūrī stāvēt, un nokaunieties, ka jūs neesat tā kā Jēzus. Vai ne? Man liekas, ka Dievs grib, lai tu šodienās atdzird to. Varbūt esi pūlējies un centies, tu esi kalpojies. Viņš tev šodien grib pateikt, labi darīts, mans mīļais bērns. Labi darīts. Varbūt esi strādājis, vaigi sviedros, savā darbā, savā biznesā, pie kāda cita tu esi strādājis. Un debes tēvs ir pateikt, labi darīts, mans mīļais bērns. Man ir labs prāts uz tevi. Varbūt tu esi cīnījies ar saviem bērniem, un tu esi auklējis, un tikai mēģinājis izaudzināt normālus bērns, un tu pārdzīvo pa visu. Un Dievs tev grib tikai teikt, labi darīts, mīļais dēls, meita, man ir labs prāts tev. Vai tavā laulībā, tavās attiecībās, tavā ģimenē, tavā dzīvē. Likās, ka debes tēvs grib vienkārši tev atgādināt. Labi darīts, mans mīļais bērns. Uz tev man ir labs prāts. Reizēm mēs pēdējās nedēļas, pēdējos mēnešus, mēs tik daudz draudzē runājam par misiju. Par to, ka Dievs mūs aicina. Par to, ka ir jāliek nāvē mūsu miesa. Ir jāliek malā kaut kādas savas gribēšanas vai negribēšanas. Vienkārši ej un dari, ej kalpo. Un tas viss ir vajadzīgs. Mums ir visiem ir jāņem šis uzdevums rokās. Ir jāņem šis aicinājums rokās. Mums ir jāiet pasaulē. Mums ir jāiet un jākalpo. Mums nepietiek tikai pulcēties draudzē. Mums ir jāiet un jādara. Un Dievs ir devis aicinājumu tavā dzīvē. Tevi tu esi Kristus līdzstrādnieks. Tevi ir dots uzdevums. Tevi ir dots svaidījums. Tevi ir dots Kristus gars. Mums ir jāliet, mums ir jāiet, mums ir jādara. Bet jo daudz mēs dzirdam, ka mums ir jādara, mums vajag vairāk darīt. Un tad, kad tu dari, tev vajag vēl vairāk darīt. Un aizliet sevi un nedomā par to, kā tu jūties. Tikai ej un dari, ej un kalpo, ej un lūdz, ej un runā ar cilvēkiem, ej un evanģelizē, ej un dari. Vienā brīdī vienkārši vajag. Man ir prieks par tevi. Tu esi labi darījis, jo tu esi mans mīļais bērns. Un pat pirms vēl tu būtu kaut ko darījis, pat tad, kad tu neko neesi darījis, tu joprojām esi mans mīļais bērns, uz ko man ir labs prāts. Un varbūt tā ir, ka tas ir tas, kas tev vienkārši šodien ir jādzird. Ja tu esi Dieva mīļais bērns. Atgādini to sev. Tajā brīdī, kad vispārējais runā ļoti skaļi, vispārējās sajūtas, emocijas, vispārējais, vienkārši atgādini sev. Es esmu Dieva mīļais bērns. Mana vieta ir pie galda. Mana vieta ir pie viņa galda. Ziniet, kaut kādā mērā man gribas būt labam priekš jums. Tā kā mans pienākums. Man gribas būt labam priekš jums. Bet, zin, tādā, kaut kādā veidā man ir pilnīgi vienalga par jums. Kad tu zini, kad Dievs saka, labi darīts, mans mīļais bērns. Ir tādas svētdienas, ka tev mājās liekas, šodien es tā labi norunāju, tā bija tā labi, bija svaidījums, un man liekas, ka tā kā vajadzēja, vienkārši Dievs vadīja. Pagājušā svētdienā es atceros, es gāju mājās, domāju, pats, vispār nekā nebija. Divas nedēļas atpakaļ, nevis pagājušā nedēļas nerunāju, bet liekas, ir tādas reizes. Bet tu vienkārši zini,
ka Dievs tev saka, labi darīts, mans mīļais bērns. Man ir labs prāts pār tevi. Es zinu, ka reizēm jūs tiesājat mani. Reizēm es pa garu runāju, reizēm pa īsu, reizēm vajadzētu tā vai reizēm vajadzētu šitā. Nemaz nesakiet, jūs tā nedarīt. Es pats to vienmēr darīs esmu. Jā. Bet ir tik labi, ka tu zini. Es esmu Dieva mīļais bērns. Un tad, kad man sanāk, un arī tad, kad man nesanāk, kad man izdodās, un tagad es kļūdos. Bet es zinu, ka esmu Dieva mīļais bērns. Pirms visa pārējā, pirms jau kā, kas priekšā varētu būt un varētu gaidīt. Es zinu, pirmā lieta, esmu Dieva mīļais bērns. Tu esi Dieva mīļais bērns. Pasaka sev. Es esmu Dieva mīļais bērns. Varbūt Lana var atnākt. Nav jāspas, kur viņa ir. Es gribētu, ka mēs varam tā ļaut, lai tas Svētais Gars ļauj tam vārdam iesaistēs. Ja ir vajadzīgs, ka tas maina to mūsu līdšanējās sajūtas, lai tas vienkārši iesēžās. Dievs Tēvs atklāja tev, cik ļoti tu esi Dieva mīļais bērns. Mēs varam aizvērt acis uz mirkli. Vienkārši Dieva priekšā. Nebes Tēvs, es zinu, ka tas, cik ļoti tu gribi atklāt to, ka tu esi mīlošs Tēvs, cik ļoti tu gribi to pateikt katram vienam, kas ir šeit, ka viņi ir tavu mīļotie bērni. Tas ir tik daudz vairāk, kā es to spētu gribēt. Lai arī kā es varētu mēģināt. Tās tikai tu, ka tu runā vārdus, ka tu pasaki, ka tu tos izrunā pār viņu dzīvēm. Tad lietas mainās. Es lūdzu Tēvs, lai šajā rītā, lai mēs varam dzirdēt vārdus, kur debesis atverās. Tu runā uz mums. Tu esi mans mīļais dēls, un uz tev man ir labs prāts. Tu esi man mīļā meita, un uz tev man ir labs prāts. Es lūdzu, Svētais Gars, ka tu apliecini to mūsu garam. Es lūdzu, lai Aba Tēvs, šis Dievbērnības gars, var mūsos saukt. Es lūdzu, kad mēs piedzīvojam, ka mūsos mēs atklājam to Dievs Tēvs, viņa mīlestību, to mīlestības dziļums, ko mēs nevaram nopelnīt. Svētais Gars, lūdzu, nāc un atklāj to mums. Mēs lūdzu, lai tajā mūsu mazvērtībā, tajos mūsu kompleksos, tajās mūsu bailēs, mūsu nedrošībā, tajās mūsu nožālā, tajās mūsu sāpēs, tajos mūsu pārdzīvojumos, tajā mūsu grēkā, tajā mūsu netaisnībā, mūsu nepaklausībā. Mēs lūdzu Tavs, ka mēs varam dzirdēt Tavs vārdus, kas saka, Tu esi mans mīļais bērns, uz ko man ir labs prāts.
nekur nav jāskrien. Uz mirkli tev nekur nav jāsteidzās. Vienkārši ieklausies. Vienkārši ļauj, lai viņš tev mīl. Vienkārši ļaujies būt kā bērns. Vienkārši ļaujies būt kā bērns. Aicināts, izredzēts, taisnots, darīts svēts. Tu esi Dieva mīļais bērns. Pirms visa pārējā tavā dzīvē, tu esi Dieva mīļais bērns. Tu biji, tu esi, un tu vienmēr būsi Dieva mīļais bērns. Devis Tēvs, kurš ir labākais tētis, kāds varētu būt. Tu esi Dieva mīļais bērns. Un viņam ir labs prāts uz tevi. Viņam ir labs prāts par tevi. Viņam ir labs prāts par tevi. Viņam ir labas domas par tevi. Cerības, svētības, žēlstības pilnas domas. Dieva vārds saka, ka viņš ir savu abu roku plaukstās ierakstījis tavu vārdu. Dieva vārds saka, tu esi viņa acu raugs. Tu esi viņa acu zīlīte. Dieva vārds saka, tik daudz, cik smiltis jūrmalā, tik daudz ir viņa doma par tevi. Doma, kas ir svētības, kas ir labstības pilnas. Domas, lai dod tev prieku, lai dod tev svētību, lai tev dod žēlstību. Dieva vārds saka tajā brīdī, kad viņš debesīs par tevi iedomājās, tad viņš griežas uz riņķi no prieka. Viņš dejo debesīs tajā brīdī, kad viņš iedomājas tikai par tevi. Dieva vārds saka, ka viņš nāks pēc tevis. Un viņš svinēs mīlestību, viņš svinēs svētkus ar tevi kopā.
mūsu došanās uz debesīm, lai tas nebūs bērnu mīlests, tas būs kāzu mīlests. Tas būs ar lielu svinību, ar lielu prieku, kur viņš teiks, beidzot, tu esi šeit. Beidzot, mēs esam kopā. Un tagad mūžīgi. Jo viņš ir, viņam ir labs prāts uz tevi. Tu esi viņa mīļais bērns. Viņa mīļais dēls, mīļā meita. Tu esi viņa līdzībā radīts. Tu esi pēc viņa attēla veidots. Tu nesi viņa līdzība, viņa attēlu virs šīs zemes. Tev ir dots viņa gars, dievbērnības gars, kas sauc abi tēvs. Amen. Amen. Paņem laiku šajā nedēļā. Paņem laiku, kur tu vienkārši noliec telefonu, noliec kādu, kas tev traucē, tev uzmanību, paņem projām. Nu, paņem nost visu. Vienkārši apsēdies un paprasi. Kā tu man mīli tās? Kāds paprasi, lai viņš atklāja savu mīlestību pret tevi. Lai tas ir kaut kas tāds, kas nav cilvēcīgi izteikts, lai tie nav cilvēku vārdi, tas nav kaut kas nenāk no manis, bet kaut kas tik dziļi iesakņojas tavā sirdī, ka tu zini, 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 ka tu esi Dieva mīļais bērns. Nevis tāpēc, ka Bībelē ir vienkārši tā rakstīts, bet vienkārši tāpēc, ka tu zini, ka tu zini. Kaut kas tāds, kas ir tik dziļi pamatīgi sakņots tevī, ka tu esi Dieva mīļais bērns. Reāli brīdī, kad tavs tēvs sēž pie galda, kad tu var riet vienkārši durvis vaļā. Tēti, es gribu ēst. Nu, tas tā. Bet paprasi, lai viņš atklāja tev. Lai tu var būt sakņots. Kā Efeziešu vēstule 3. Nodaļa runā par to, ka mēs esam sakņoti Dieva mīlestībā, ka mēs varam izprast, kāda ir tie dziļumi, kāda ir tie plašumi, kāda ir tie augstumi, ka mēs varētu izprast Dieva mīlestību pret mums, kas ir atklājusies Jēzu Kristu. Amen? Amen? Tev vajadzēja to dzirdēt? Jā? Paņem to līdzi, turies pie tā. Nemēr Dieva mīlestību citās veidos. Mēr Dieva mīlestību pēc Kristus, pēc Jēzus, kas tev ir dots. Es gribētu, ka mēs varētu nobeigt citādāk. Es gribētu, ka mēs varētu nobeigt ar vienu dziesmu. Tādā atcerējos vienkārši nāc man prātā. Mēs varbūt būs pārsteigus. Tad ir tāda dziesma Karamels. Tas ir pārsteigums. Piecelsimies kājās. Varbūt kādu no jums zina, varbūt nezina. Mēs dziedāsim dziesmu pa karamelēm. Nedomājies, ka tu esi bērns. Nedomājies, ka tu esi bērns. Ieklausies tajos vārdos. Jūs varēsiet, ja? Varēs. Nodzied un izdzied tos vārdus no sirds. Labi? Tik sirds mana zina, cik izslēgts.
YouTube var atrast tādu dziesmu, ja tu pa nedēļu gribi paklausīties. Piedod. Spontāni. Amen. Es iedrošināts. Es iedrošināts. Ja Dievam ir labs prāts uz tevi, ja tu esi viņa mīļais bērns. Man liekas, tev vajadzēja to dzirdēt, ka tu vienkārši esi Dieva mīļais bērns. Un ar to arī pietiekās. Jā. Nu, ko mēs dzirāsim himnu? Pateiksimies Dievam par Latviju, lūgsim par šo zemi, svētīsim Latviju un pateiksimies par to, ko Dievs mums ir devis. Dievs svētī Latviju, mums dargo Deviju, Svētī Latviju,
Mēs Tev, kungs, pateicamies Tev, Dievs, ka Tu esi parādījis žēlastību, Dievs, šajā zemē, kungs, Dievs, ka Tu, kungs, esi izvēlējies Latvijas tautu, kungs, Dievs, un paldies Tev, kungs, Dievs, par šo žēlastības laiku, Dievs, kungs, ka Tu atklāji mīlestību, Dievs, šajā zemē, Dievs, paldies Tev, kungs, Dievs, ka mēs varam piedzīvot Tevi, dzīvot šajā laikā, kungs, lūdzu, lai Tava žēlastība ir par šo zemi, Dievs, Tava svētība, kungs, Dievs, par ģimenēm, kungs, Dievs, par cilvēkiem, kas šeit dzīvo, kas Tevi pazīst, kungs, Dievs, un kurus Tu vēl vēlies aicināt, kungs, Dievs, lūdzu, lai Tavs gars darbojās ar spēku, Dievs, kungs, šajā zemē, kungs, Dievs, ka vēl daudz cilvēku Tevi iepazīst, kungs, Dievs, ka mēs esam zemes sals un pasaules gaišums, kungs, Dievs, šajā teritorijā, kur Tu mūs esi ielicis, Dievs, svētī mūs, Dievs, katru vienu, kungs, Dievs, kas mēs šeit esam, Dievs, šajā valstī. Paldies Tev, kungs, Dievs, mēs pateicamies un svētījam šo zemi. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Varat apsēsties? Mēs gribētu tādu laiku, kur mēs atvēlam liecībām, bet šoreiz specifiski par dziedināšanu. Vai tev ir liecība par dziedināšanu? Padomā, ir, ok, viena. Vai ir vēl kāda liecība? Tieši par dziedināšanu. Cita? Bet tieši par dziedināšanu. Viena? Vai ir vēl kāda specifiska par dziedināšanu? Nav. Viena bija. Tev divas liecības par dziedināšanu. Ok, kurš soli vairāk, kam ir vairāk? Nav, jā? Labi, tad Toms, tad Oskars, ok? Nāc priekšā, Tom. Par dziedināšanu šoreiz mums ir priekšrocība. Viņa sevišķi tev bija divas, tu solīji vairāk. Tu, kaži, nav variantu. Tā otrā būtu Leontīnē, manai meitai. Bet arī pirmā ir saistīta ar viņu. Es jau dažiem to esmu padalījies. Es kaut kā es ik pa laikam pieķēris sev, ka es nokaunos, ka es to neesmu tā baigi stāstījis nemaz. Savu pagājušu nedēļu bija tur stāsts par sāpošu muguru vienā vietā. Un, nu, es pastāstīju to stāstiņu, es jums labprāt viņu arī pastāstīšu, jo viņš bija tiešām nu, tāds, kā zibens no skaidrām debesīm. Tas bija kādā gan lielā tādā evanģelizācijas sapulcē, un tur bija tāds čels ar baigi skaļo nosaukumu un kolorītu ārienu, kas aicināja priekšā viss iznākt te vienā sapulcē. Cilvēks, es pat īsti neatceros kādā kontekstā, bet viņš, man liekas, aicināja tur. Un viņš diezgan skaidrs pateica, ka nu, viņš jau nelūks, ne jau viņš dziedinās. Jums būs vienam par otru jālūt. Un tādā laikā jau kaut kad pusotru gadu diezgan spēcīgi sāpēja muguru. Un es jau domāju, ka nu, tāds sajūta bija, ka nu, ziepes tur būs lielās, kaut kāds tur disks plīsis vai kaut kas tāds. Šī vietā un es tur biju tāds reizes, ka es vispār nevarēju tā kā vairs pieliekties un vairs iztaisnoties. Un es paņēmu uz muguras savu meitu Leontīnu, kur tu esi, viņa laikam tur pie bērniem. Šitādā veidā, jo es tā varēju tā kā viņu panest, nu, uz muguras nenesot, bet, nu, tā kā pieliecies. Mēs izgājām priekšā, un es viņai teicu, nu, meitiņ, tev būs jālūdz par mani, jo man muguras sāp ļoti. Un viņa tā bērna naivumā arī man tos as rokas uzlika. Un kaut ko tur lūdza, es pat īsti nedzirdēju. Un visapkārt bija pilns ar cilvēkiem, vienkārši tur viens par otru lūdza, un tas, nezinu, kaut kāds 10 minūtes, varbūt mazāk. Un viss, un es iztaisnojos, un nav vairs. Zibens no skaidrām debesīm. Nebija gaidījis, jo es jau kristiets ilgu gads, un vai dieniņ tādas lietas, un negadās. Otra lieta jau Leontīna varētu, viņa nezinās, pa ko viņa jāstāst. Mēs bijām vienā braucienā pa Kurzemes Jūrmalu uz 3 dienām. Forši visi kopā bērniem. Un kā tur bija otrajā dienā tas bija? Trešajā? Man liekas, ka otrajā. Nu, vienā kāda starpība. Mēs bijām pie Jurkauns Staukrasta, tur tāds galdiņš, mēs tur sapirkuši rosoļus kaut kādā maksimā, un ko tur nolikuši, tagad ēdīsim.
mums jau būsiņā sākās, ja? Un saka, tu sāk brēkt un zobs sāp. Nu tā, ka raud pilnīgi. Un mēs tagad pie tā galda visi, nu, johaidī, nu, visu tūlīt mums smukās trīs dienas beigsies. Jābrauc, taču kaut kas jādara, bērns raud tā, ka pilnīgi, nu, skaļā balsī. Nu, ko mēs vienkārši, jā, reku viņas tā. Leontīna, tu var atnākt pastāstīt, kā tas beidzās. Neatcerās? Neatcerās? Īsākot, mēs sadevāmies rokās, pirms mēs svētījām mēdienu un teicām, Jēzus Kristus vārdā, lai viņas zobs pārstājas sāpēt. Un beidzam to lūkšanu, un mamma tā pagriežās pret viņu un saka, nu, kas tev ir sāp? Viņa tādās un pārsteigt tā ģīmi. Nē? Nu, tāds divas lietiņas. Super, slavu Dievam. Vai ir kādam vēl par dziedināšanu liecību? Varbūt drosmi parādījās, varbūt vienkārši atcerējies? Nē? Par dziedināšanu? Jā? Tas nekās šoreiz es sajūtu, ka par dziedināšanu. Tā kā Oskars pagaidīs, ja? Tā kā, zini, prioritīvā rinda un otrā rinda, ja? Tas bija vasarā, tad, kad draudzē bija nometne, es nometnes laikā tā kā saslimu. Un dienu, liekas, nu, nepāriet. Tāds dziļš klaps sākās, un ja klaps sākās tāds dziļš, nu, tad ir, nu, čau, diezgan traki. Es nometnē beigās nepalīk līdz pašam galam. Es kaut kādā ceturtdienas vakarā, laikam, man atbrauc draudzene un tā kā braucam uz mājām, uz Rīgu. Es domāju, es kārtīgi izgulēšos, būs spēks, braukšu atpakaļ uz nometni. Un interesanti, ka viņi atbrauc uz to man paka, tad, kad tā man draudzene brauc, viņi brauc arī tā kā uz vakaru sapulc, viņi saka, viņai svētais gars pa ceļam saka, tu šovakar vedīsi Ilzi uz mājām. Un viņi tā kā atraidījusi to domu, liecies, kāpēc, lai Ilzi brauc uz mājām, viņi vienmēr paliek nometnē līdz beigām, nu nav neviena iemesla. Un es viņai, viņi atbrauc, es viņai saka, Zane, man vajag aizvest uz mājām. Un tā viņi pēkšņi saprot, jā, tas bija svētais gars. Bet es atbraucu uz Rīgu, izguļos, bet paralēli nometnēji arī Ķīpslā notika evanģelizācijas sapulces. Un tā kā es tā nebija baigi plānojusi, ne iet neko, man likās tā, nē, nu, nometni. Bet kaut kā es tajā dienā kājas paši aiznesu un es aizēju. Un vēl bija sarunāts kā draudzene satikties, un mēs esam tajā Ķīpsalas hallē. Un man sākās šausmīgi klepas lēkme. Nu tāda, ka nu, man jau neērts sēdēt cilvēkos, nu nevar tāds cilvēks nu, tas tagad sēdēt un klepot visiem, ja. Un tas arī traucē, un es pieceļos izēju ārā, lai meklētu, kur tur var ūdeni nopirkt. It kā nomierinās, viss paliek labāk, es atpakaļ uz savu sēdvietu un atkal tā lēkme sākās, bet nu, tas sākās tā, ka tu klepo bez apstājas. Un man tāds izmisums, un es jau esmu nogris no tās situācijas, es tā pieceļos, un es pie sevis, tā kā sev pateicu, nu, Ilze, beidz ākstīties vienkāršai mājās. Un es tagad tā strauji pieceļos, aizēju no tās vietas un izēju līdz izējai, bet man tā kā viss nomierinās, un es saprotu, ka es palikšu vismaz pie durvīm pastāvēt. Un es saprotu, ka es nevaru aiziet mājās, jo es savu lietas mēteli atstāju tribīnēs uz krēsla, bet nu, es tur negribu staigāt šurpa turpu. Un es pēkšņi saprotu, labi, es šobrīd neklipoju, es vienkārši stāvēšu pie ieejas, un ja man būs tā lēkme, tad nu, es nevienam netraucētu, varu nu, aiziet. Un tad viens tāds brīdis, ka es stāvu, un nebija tā, ka tur priekšā nu, teica tieši pa dziedināšanu, lūgt vai kaut ko, manuprāt, tur vienkārši nu, sludināja vārdu. Un es stāvu, nu, sakot, visam līdzi. Un vienā brīdī es, man pat bija tā kā garā tāds redzējums, ka kaut kāda tā kā koka nūja, un viņa tiek salausta. Un es nezinu, kas pār mani tiks salausta, bet es saprotu, es tā kā, man bija tāda liecība garā, ka kaut kāda tā kā sveša vara pār mani ir salausta. Un es tajā brīdī vienkārši tur, kur es stāvēju, sāku tā ļoti slavēt. Vienkārši halleluja, halleluja, halleluja. Un es saprotu, ka ir pagājis viss dievkalpojums, viss, nekāds liekums neatkārtojās, un es pat to nepiefiksēju. Es aizēju mājās, es visu nakti izgaļos, no rīta pieceļos, nākamā dienā es atkal aizēju uz dievkalpojumu,
Un pēkšņi vienā brīdī es saprotu, ka es no tā brīža, kad es sāku tur, ka es to redzēju, un es sāku halleluja, halleluja, es nevienu reizi vairs nav ieklapojusies, nevienu reizi. Un es zinu, ka tajā momentā pilnīgi kaut kas šitā notik, jo nu, tad, kad tev ir tāds ļoti dziļš klepus un tev uznāk tās lēkmes, viņš jau šitā nepāriet, nu, dabiskā veidā. Viņš arī ārstējoties šitā nepāriet. Un, tai, un tik jocīgi, ka es tajā brīdī pat nepiefiksēju, ka man tas klaps vairs nav. Es izgulējos visu nakti, jo parasti, ja, nu, ja pat pa dienu nav, tad nu, naktī tiešām sālsinās un tu nevar gulēt. Un es tikai nākamās dienas vakarā sapratu, Ilze, tu esi dziedināta, tu esi pilnīgi vesela, tu nevienu reizi vairs neesi ieklipojusies. Un paralēli otra lieta, kas man tajos dievkalpojumos notika, man bija kaut kas noticis, jocīgi, tad sit, ka tur arī dziedināšana telefonam. Kaut kāds tika vīruss bija, man met virsū visu laiku kaut kādas logus, kas normāli nevarēja savu telefonu lietot. Un vienlaicīgi ar to, ka man tas klepus beidzās, man tika telefons arī vesels palik, man vienkārši tos logus vairs nemeta, man to visu, man viss strādā un viss ir kārtībā, bet tas viss notika vienlaicīgi. Tā. Wow. Strādā IT, un es pirmā reizi dzirdu, ka vīrusu dziedina telefonā, bet amazing. Jā, vai ir vēl? Aizmugurē, jā, nākam priekšā. Vai ir vēl kāds, tikmēr? Vai ir vēl? Vai ir vēl? Vai ir vēl? Tur nevar saprast, vai ir, bet šeit ir. Sveiki, draudz. Es neesmu sagadojusies, mēģināšu īsi bez emocijām. Stāsts ir par manu dēlu, un tas bija pirms gadiem. 4-5, nepateikšu precīzi. Es biju nesen atgriezusies. Kristu īsti nepazinu vēl, bet nu es taustījos un gāju uz to. Un pirms tam, tanī vakarā, bija dievkalpojums, ko es skatījos ar kādiem cilvēkiem kopā, un tur tika lausti lāsti un pagātne un viss pārējais, un es to uztveru ļoti nopietni. Nu jā. Un atcerējos visu to pagātni, kāda ir bijusi maniem vecākiem, un tur tādas šķiršanās lietas un visādi citādākas lietas, jā. Un tad viss beidzās, es aizgāju mājās, un man ir divi dēli. Un tad es dzīvoju vienu ar puikām. Un no rīta bija pirmdienas rīts, un tā kā es esmu piecēlusies, un pirms 7:00 es to ļoti labi atceros, es taisos modināt puikas, un dzirdu, ka istabā kaut kas notiek. Es domāju, okei, bērns ir pamodies. Tas bija manam vecākiem dēlam. Tad es eju skatīties un saprotu, ka viņš guļ uz grīdas, stīvs, un es tos, tā kā pataupīšu jums tās detaļas, viņam bija epilepsijas lēkme, kas mūsu dzīvē nekad nekur nav bijusi. Neiedziļinoties detaļās, es izsaucu ātro palīdzību, mazais puika tur arī kaut ko mēģināja darīt, es nekad dzīvē ar to nebija saskārusies, nekad. Bet es sapratu, ka viss ir slikti un ka viņš principā mirst, jo izskatījās tā, ka viņš to ir nomirs. Un tās bija ilgākās 10 minūtes manā dzīvē, kamēr atbrauc ātrā palīdzība. Un tad aizvedu slimnīca. Mēs tur pāris dienas bijām un noteica, ka viņam ir kaut kāda tur tā epilepsijas forma, kas ir radusies pēkšņi, jo nebija nekādas iedzimtības. Un, nu jā, un izrakstīja zāles. No tā šoka un no tās vispār, es nesapratu, kā tas var notikt ar manu bērnu, un kad tas vispār var notikt, un kad tas tiešām notiek ar cilvēkiem. Viņam vēl dažas reizes bija tās lēkmes, bet mēs dzērām zāles, tās, kuras izrakstīju, un tā pagāja kaut kādi, nu, burtiski 3 mēneši. Es dzīvoju tādā tā kā murgā, tādās bailēs par nākamo lēkmi, jo man, nu, man izstāstīja, kā tas notiek, un man izstāstīja, ka viņš var krist jebkurā brīdī un var sasit galvu, un tagad bez maz vai jāpieliek ir zīmīti, ka tev ir epilepsija, lai kāds cilvēks zina, ja kaut kas notiek. Nu, man stāstīja drūmas lietas, un visi teica, tas ir uz mūžu, un tas, nu, tā kā jums ar to ir jārēķinās, ka tas nekad nemainīsies, un tas ar to ir jāsadzīvo. Un tiem dažiem mēnešiem pājot, es biju varbūt tādā kaut kādā tādā murgā, es pat neredzēju, man bērns pienāk vienā dienā, saka, un es esmu resns. Un tam man nokrīt tā kā tāda plēve no acīm, un es skatos, mans bērns, kurš ir diezgan tievas miesas būs, viņš tiešām ir apaļš, un es to nepamanīju. Un tad es sāku jautāt, izrādās, ka tas ir no tām zālēm, viņš tiešām ir palicis, nu, tāds apaļīgs. Viņam tie hormoni kaut kā maina, tās zāles, un
tad notika kaut kāds klikšs manā domāšanā, un es pateicu, viss, mēs tās zāles vairāk nedzersim. Un mums bija regulārs pārbaudes pie ārsta, mēs aizējām pie neirologa, un viņa saka, kā jums tās zāles, un kas, un ko es saku, nu, kad jā, ka viņš paliek resnes, viņa saka, ai, jums tur nepareiz tā deva noteikti, un kas tur dzersim savādāk? Un es viņai saku, nē, ka mēs vairāk šās zāles nedzersim. Un tad bija tā, ka viņa nu, lika man parakstīt papīrus par to, ka es uzņemos atbildību, ka, nu, ka es zinu sekas, kas notiks ar manu bērnu, ja mēs nedzersim tās zāles. Bet es savā sirdī biju sapratusi, ka mans bērns tā nevar dzīvot. Viņš nevar kļūt aizvien resnāks un resnāks un ienīst sevi par to, ka viņš ir tāds, kāds viņš ir tajā brīdī. Un es sapratu, ka ja jau Dievs ir, tad tas nozīmē, ka manam bērnam tā nevar būt. Nu, es neesmu ar mieru tā dzīvot. Pēc tam viņam bija vēl divas epilepsijas lēkmes, kur laikā es lūdzu Dievu, mēs nesaucām ātru palīdzību, un pēc tam tas pārgāja. Pagāja kaut kāds pusgads, un tad tas pārgāja, mēs gājām uz nākamo kontroli, tur ir jātaisa tās galvas pārbaudes par tiem viļņiem, es nepateikšu, kā tas saucās, un daktere teica, ka viss ir labi, Viņa prasīja vēlreiz, kādas zālītes jūs dzert, es saku, mēs nedzeram. Nu, viņa uzskatīja, ka es esmu mazliet garīgas slims cilvēks laikam. Bet viņai nebija ko teikt, un viņa izrakstīja, ka vairāk nav jānāk ne uz tām kontrolēm, ne uz ko. Viņa teica, ja jums būs vajadzība, jūs atnāciet, bet viņš ir vesels. Un man ir zīme par to, ka viņam ir smaga epilepsijas forma, un zīme par to, ka viņš ir vesels. Un tas viss notika gada laikā. Paldies. Slāv Dievam. Paldies. Nu, tad tur ir? Ir liecība? Jā, sveiciens visiem. Tas notika pagājušajā gadā novembrī saistībā ar Covidu. Un mans vīrs tika dziedināts, nu, īsumā. Un es viņam visu laiku saku, kāpēc tu nedod Dievam godu un nepastāsti to visiem. Nu, tad tagad stāstu es. Tā ir sanācis, jā, bija ļoti smagi, mēs visi ģimeni saslimām, Toms izturīgs, nekad neslimo, kur nu vēl ar plaušām, vispār nekas tāds, un vienā brīdī es ar to savu smagumu sapratu, ka nu, viņam ir ļoti traki, visa tā klepošana, un kad viņš tur spļauj ārā visādas strutas asiņainas, un tā, bija ļoti smagi. Kā viņš teica, man likās, kad es izklapošu plaušas, ka man tur viņu vispār vairs nav, bet viņš ir izturīgs čals. Viņš var daudz iznest, un tad liekas, ka tur nekā tādi kā varbūt nenotiek, nekas tāds traks. Bet nu jā, un tā vienā vakarā, kad bija tas pīķis tam visam procesam, viņš sēdēja uz gultas tā, nu, knapi, palpot nevarēja. Un... pasauc bērnus, lai visu uzliek rokas. Nu, viņš pats pasauc paaicināja. Mēs, diemžēl, ģimenē to tā nepraktizējam, kad visi kopā tur liekam rokas virsū un lūdzam. Bet tanī brīdī, jā, sasauc, kas mēs tur visi bijām. Viņš teica, lieciet man rokas virsū un lūdziet. Nu, mēs to arī izdarījām. Un, protams, paralēli vēl lūdz diezgan daudz cilvēku arī, kam es tur biju izsūtījusi ziņas. Bet tas bija tas pagrieziena punkts, kad viss tas process tā kā nevis gāja uz leju, bet sāk iet uz labo pusi. Un paldies Dievam, mums arī nevajadzēja slimnīcu. Dievs dev gudrību. Man, kā tur viss tās zāles dzert, ko ārsts bija to protokolu atsūtījis WhatsAppā, jo viss ārstēšana notika caur WhatsApp. Bet jā, paldies Dievam par gudrību un paldies Dievam, ka viņš izveda. Paldies Dievam, ka nebija bailes. Tā kā, jā, slava Dievam, viņš ir Dieva brīnums, viņam ir iedot otrā iespēja. Paldies. Vai ir vēl kāds dziedināšana, ja? Ja? Es ļoti gaidu. Nu, pat to dziedināšanu. Celta no nāves. Es jums eju šo kungu tiešām nav garlaicīgi. Tas bija
92. Gadā. Nu, Dievu jau zināja, viņš bija atklājies vairākus gadus atpakaļ. Un tagad vakarā es aizēju gulēt. Man bija, var teikt, visu mūžu sirds reumatisms, bet tāds ritīgs. Un vakarā aizēju gulēt, vakarā jūtu naktī pamostos no drausmīgām sāpēm. No drausmīgām sāpēm. It kā sirds plīsums viens, bet sarunājos ar to kungu, visu vai, es tik maz tevi esmu darījusi, un nu jau jāiet prom. Tagad otrs jau tas dūriens, un nu, viņam saku, pa visiem aiz lūdzu, un nu jau jābūt tam priekšējam. Un tam kungam saku, nē, tu man visu šitos gadus tik labs esi bijis, un tik daudz laba darījis. Salieku tas rokas uz krūtīm un saku, laikam būšu tev smaidīgākā mierēja tavai valstībā. Nu, tad ņem arī. Un tā vēl šodien ar jums runāju. Es slavēšu vārdu mūzīgu mūzē. Paldies. Vai vēl kāda dziedināšana liecība? Es tālu bišu pagaidīšu, varbūt kādam atnāk. Tomēr atcerēs, ka ir vai nav. Būs, jā? Es zinu, mēr ir vērts bišu pagaidīt, tad atnāk. Man sauc Ilze. Man vispār ir daudz liecības, bet tāda pēdējā, ko es tā kā varētu pateikt, cik svarīgi paklausīt Dievam. Kaut kādā novembrī visi apkārt tik slimo un slimo, un kā nāk kaut kāds slimības vilnis, tā viss tikai gažās gar zemi, viss tik slimo. Un man uznāca tādas dusmas, es teicu, Dievs, ar ko es atšķiros no neticīgā? Ja visas slimības, kas nāk, tas nāk visiem virsū. Un viss tik rīt, vienalga, vai viņš ticīgs vai neticīgs. Un man panāca tādas dusmas, un es paņēmu 91. Psalmu, un tur saka, es nebīstos nakts briesmu, es nebīstos. Un vēl rakstīts, ka 1000 krīt pa labo roku un 10 000 pa kreiso, es nekritīšu. Un tagad, man tagad tās dusmas ir uznākušas, un es Dievam saku, es nesaku nevienam citam, kas man ģimenē, ne draudzē nesaku, bet man dusmas tās. Un kā es dzirdu, kad kāds tik slimo, tā es tikai, es nekritīšu 1000 kritīs, 10 000 kritīs, bet es nekritīšu. Un notiek tā, kad visi ģimenē pēkšņi, gandrīz visi, sāk vēmt, kaut kāds vīrus atnāca. Un es tagad bez cimdiem, bez visa, visus bērnus, visus tik mazgāju, un ciemiņi sabraukuši, visus tur vēmju, un es tik saku, es 1000 kritīs, pa labo roku, 10 pa kreiso, bet man tas neskars. Un neskar. Un es tādu, neskar, tiešām neskar. Pēc tam tāds draudzē pasākums, mēs tagad pie galdiņiem sēžam, viena nāsā apsēžos, un klēpo tā, kad sēž man bērni, un viņam arī blakus iet, tā klepo. Vēl pretī viens apsēžās, un tas tā klepo. Un klepo uz virsu, un nekādas maskas, nekas nav. Un es saku, jā, rīt kritīs, 1000 kritīs, un 10 000. Mani tas neskars. Un es tagad tā kā gaidu bišķiņ, un negaidu, bet es dusmīgā esmu uz tām slimībām, es nevaru izturēt vairs. Un es, hops, akal nekas nepaņēma mani. Es tāda priecīga. Vēl tad tur bija kaut kādas reizes. Un es tā skatos, kamēr es tā kā tā, lai, nu, labi, visi slimojas, nu, ko tā visi, tā lai slimosim, visi. Tikmēr tas viss tā kā nāk. A tad es tā kā dusmas tādas uznāca, kad, nu, kur tad man tas Dieva vārds, vai nu, ir Dieva vārds dzīvs vai nav? Galu galā. Un tad, bet es to nevienam neteicu. Es tagad izdomāju, es dzirdu pamudinājumu, kad man tagad jāliecina.
pastāsti to līdzību. Es dzirdu pilnīgi pamudinājumu pastāsti. Es domāju, nē, Dievs, šoreiz es nepastāstīšu, es pastāstīšu nākošajā reizē. Un tādī vakarā, es nezinu, satens liekam, ņemma tādu virsroku. Man viens cilvēks pēkšņi paņem to pantu, viņš neko nezin, ka es tā stāvu jau cik ilgi. Viņš saka man, ko tu iedomājies sevi? Tu kaut kāda īpaša esi, ka tas pants uz tevīm darbosies, kad 1000 kritīs tev pa labo un 10 000 tev pa kreiso roku, un tas tev neskars. Un es stāvu acis ieplatusi. Es biju šokā, ka viņš man tieši to, nu, noskaitīja. Un viņš vēl tā ar tādām, tā kā dusmām, tā, tu ko iedomājies, ka tu esi kaut kas īpaši Dievam? Un nākošajā rītā, es viņš uztraucos, nākošajā rītā es guļu karsta gultā. Un nu, vienu dienu es tā nogulēju, otrā dienā, nu, jau viss jau, visi jau bija labi, bet es tā domāju, nu, re, es nepaklausīju, kad man teica, ej, liecini. Es domāju, nu, nē, pēc tam kaut kad. Un īstenībā, nu, baigi tā interesanti. Nu, tāda liecība, kad, nu, ja ir iespēja, tad laikam tomēr ir jāliecina, lai Dieva vārds var pagodināties. Paldies, paldies. Tad, ja ir jāliecina, kuram vēl ir jāliecina? Ir, ja? Nu, nāc. Jā, es atzimu no augšienas 2010. Gadā, ja kaut kāds laiciņš ir jau, bet vienalga vēl jaunietis jūtos, ja. Jā. Un bija tā, kad kādreiz bija treneris VFA un bija milzīgi nervozas situācijas un kaut kādā brīdī es sāku just, ka man vien sejas puses sāk raustīties, zin, tāds nervu tiks. Un īstenībā nu, tas, nu, nekā ar to nevarēja tikt galā, un bija jau tā, ka man vajadzēja aizsekt vienu, teiksim, ka es ar cilvēkiem runāju, tad es aizsedzu vienu pusi, jo, nu, ļoti nērti jutos, un tāda sajūta bija ļoti, ļoti nepatīkama. Tad gāju pie visādiem ārstiem tur, un Stradiņa slimnīcā pie kaut kādiem neirologiem, izrakstīja arī man zāles, un bija tā, kad es tās zāles lietoju, no rīta arī biju, un es pēkšņi jutu, kad es braucu pa Lāčplēšu ielu, un uz vienu mirkli es tā kā atslēdzos pilnīgi, ja, nu, vienkārši, nu, tā kā aizmigi, iemigi braucot, un tad es sapratu arī līdzīgi, kā stāstīju. Es nometu tās zāles un vairāk nelietoju, bet tas bija tāds laiks, kad sāku kalpot Dievam, braukāju pa Latviju tādā kalpošanā un lūdzu par cilvēkiem un visu, un kādu dienu man meitiņa saka, tēti, tev tā acis vairs neraustās. Ja, slāv Dievam, ja, tas ir tā, kad mēs kalpojam Dievam, ka mēs kalpojam citam, tad Dievs dziedina mūs. Un tagad pēdējā laika liecība tāda arī bija. Man vairāk pēc kalpošanām ir bijis tā, kad pēkšņi kaut kas sāka sāpēt. Vienreiz bija tā, kad es kaut ko liecināju draudzē, un pēc tam man 4 mēnešus nevarēja kurpu uzvilkt. Pēkšņi sāk kaut kāds īkšs sāpēt tā, ka nevarēja, ka nevar uzvilkt kurpu, ja, bet padoms ir tāds nepadoties, ja, turpināt lūgt, nepadoties, jo tās ir tās sātana viltības, ko viņš uzliek, lai mēs tā kā padotos, paiet malā. Un pēdējā tāda, nu, slimība vai nepatīkama lieta bija, mēs kaut kur 7 nedēļas atpakaļ Ozolniekos sākām kalpot ar Trotbīs skolu, un pēkšņi pēc tās pirmās dienas man sāka papēdes sāpēt, bet tā sāpēt, kad, nu, kad nevar paiet vienkārši, un arvien sliktāk un sliktāk un sliktāk, jā, un arī es jūtu, kad arī bija pie ķirurga, viņš neko pateikt nevar, stiep to muskulu, vēl kaut ko, jā, bet tās sāpes nepāriet, un sajūta tāda, jā, un rokas lika, gan Kristaps lūdz pa manīm, un Andis lūdza, un Garets lūdza, un daudz, jā, bet kaut kā nepārgāja, tā kā
bet šodien es esmu dziedināts, ja? Tā kā brīžiem, ka pilnīgi sāpes ir pārgājušas, un tas nozīmē, ka varbūt momentāli dziedināšana, bet varbūt arī tāda, ja, kas ilgs kaut kādā procesā, bet pats galvenais ir kalpojiet citam, kalpojiet Dievam, esiet viņu tuvumā, un Dievs izdarīs visu īstajā laikā, lai mēs citreiz ar tādām māžu galvām saprast, ja, ka tas ir Dievs, kas to dara. Ja. Amen. Paldies. Nu, un par dziedināšanu. Pēdē, ja? Ok. Labi, es ātri. Citreiz, kad tas notiek, tu liekas, o, reku, notika viss tā, čau, viss ir sāpes dziedināts un tā. Bet es nepateicu īsti jāpēc nometnes, tā kā man bija tādas manas gadsimtu sāpes, un tas, tā kā, liekas, jau pieņēma, ka tās ir manas. Un māsas jau arī zina, nu, kad, un man draugi zina, jā, ievēja ar vienmēr tās sāpes, un es jau tur kaut kad pirms nometnes gāju jau tur aptiekā, es paņemu tādu lielu iepakojumu ar tām zālēm, tāds, tā iekšā atskana balss, tāda ir tā ticība, vai tu tiešām izlietos atkal to, to paciņu, un tāds, jā, un tad pēc nometnes, jā, pienāk tā sekunda, un reāli es saku māsām, man nesāp vispār vairs, un tā, tā kā, tas nevarēja iztikt bez pretsāpju līdzekļiem, tā kā, jā, esmu, jā, slavi Dievam, gribēju pateikt, nepateicu to iepriekš. Paldies, slādiem. Nu, Oskar, nāstat pabeidz ar nedziedināšanas liecību, ja? Tā. Oskars mums ir atpakaļ, ja? Tā. Čau, draudz visiem. Nu jā, gribu dot godu Dievam, saprat, kad ir jāliecina par šo visu skaisto piedzīvojumu. Tiem, kas nezina, es... pagājušajā nedēļā aprecējos ar savu sievu, un bija kāzas šeit, draudzē, un es gribētu pastāstīt nu, to, kā tiešām Dievs bija klātesošs, jo mūsu situācija bija diezgan sarežģīta, jo mana sieva nenāk no Latvijas, bet no Zviedrijas, un viņai visi ģimenes locekļi, viņi ir no citas reliģijas puses, principā no islāma, un un tas bija diezgan liels tāds pārbaudījums, tā kā es kā kristiets, ja, tagad precējuši tā kā viņu meitu un kā tas viss iztīsies un kā tas viss būs. Protams, bija liels uztraukums par visu un arī teicu draudzē, lai lūdzu par to un iestājās garīgi, jo diezgan tā garīgā cīņa bija tiešām milzīga, no otras puses tas spiediens arī bija milzīgs un visā dažādi pārsteigumi bija. Un jā, un likās, ka būs kaut kā traki viss, bet tiešām es gribu pateikt to, ka Dievs tiešām visu ļoti labi sakārtoja un draudz lūdza par sievas tēvu, kurš arī ieradās šeit. Un es biju ļoti pārsteigts, kā Dievs viņam pieskārās, jo viņš ir tā kā, nu, viņš nāk no musulmaņu puses un no islāma. Un viņš beigās visu laiku mums sūta ar manu sievu, cik ļoti viņš mūs mīl. Un viņš, cik ļoti visu laiku viņš priecājās par šīm kristiešu kāzām. Viņš teica, ka viņš nekad mūžā nav bijis tik lieliskās kāzās un redzējis tik lielisks cilvēks, tik mīlošs cilvēks, un viņš teica, ka viņš nekad nav redzējis pat musulmaņus tik priecīgs kā kristiešus, un es esmu vienkārši pārsteigts, viņš pat mūs uzaicināja, pat arī draugu Mārci ciemos pie viņa, tā kā, un viņš visu laiku, viņš tā kā ir tādā piedzīvojumā, bet, nu, viņš tā kā ir piedzīvojis to Dieva mīlestību tik lielā spēkā, ka viņš visu laiku sāka, ka viņš mūs mīl un tā tālāk, un viņš visiem radiniekiem izsūtīja, nu, ziņas, ka mēs aprecējāmies bildes un arī tiešām, nu, tā viņa radinieka puse, viss ir tik priecīgi un nu, tā tiešām laba bilde uztaisīt. Bet sākumā likās, ka būs, nu, ļoti traki viss tā situācija, jo, nu, no otras puses, no mammas puses tur viss ir sarežģītāk, bet esmu pārsteigts, kā tiešām Dievs darbojās pat pie cilvēkiem, kuri, nu, nav kristieši, kuri vispār ir pilnīgi islāmā, ja, un viņi ir pārsteigti par tiešām svētā gara augļiem un par to mīlestību, kas ir kristiešos, un viņš bija tiešām pārsteigts, un viņš pat arī
nezinu, kādā veidā viņš nonāca ar tiem zviedru ciemiņiem, kur mums te bija slavētāji, un arī ar Kristīnu Solahu viņi bija vienkārši pusdienojuši arī Lido, un viņš tur vienkārši izmainījās. Viņš liekas, tā kā viņš pa kristiet kļūs ir. Un es esmu pārsteigts, jā. Un, nu jā, un arī viss pa kāzām esmu ļoti pārsteigts, kā tiešām Dievs rūpējās par saviem bērniem, ja, nu, kā jau es minēju, viss bija tik sarežģīti, arī ar finansēm un ar visām citām lietām, un viss likās tik neiespējami noorganizēt kāzes divatā, tā kā liekas, tā kā, nu, galva kūp un tik daudz jautājumu un viss, un liekas, kā mēs vispār izbaudīsim šo laiku, un, bet tiešām Dievs parūpējās un tiešām tā kā pilnīgi visu noorganizēja un uztaisīja tik brīnišķīgi, un esmu pats vienkārši pārsteigts, un tiešām es jūtos šajās kāzās tik labi kā nekad, un man likās, ka tās bija labākās kāzes, kur jebkad es esmu bijis, protams, un arī daudz citu cilvēku teica, kuri bija arī no viesiem, kur kaut kādi neticīgi arī bija atnākuši, viņi ir bijuši daudzās kāzās, un viņi bija paši pārsteigti, viņi teica, ka tiešām šīs bija labākās kāzes, jebkad, kurās viņi ir bijuši, un es sapratu to, ka ne jau finansēs ir tas spēks, bet tiešām tajos cilvēkos, tajā mīlestībā ir tas spēks, kas tev ir apkārt un kas cilvēkiem ir sirdīs, nevis kaut kādie finansiālajā stāvokli vai cik viss krūti izstās, bet tiešām tie cilvēki ir tie paši svarīgākie, ja tās attiecības ir tas pats svarīgākais, ka tiešām cilvēki, viņiem ir tā mīlestība iekšā un viņi tiešām vēl to visu to labāko un tiešām liels paldies visiem, kas bijāt, un tiešām man prieks, un es vienkārši gribu dot godu Dievam, un tiešām liecināt par to, kā tiešām Dievs visu sakārtoja, kā viņš sakārtoja arī ar manu un manu sievas ģimeni, un tiešām brīnišķīgi, un es domāju, ka, kas zina, varbūt pēc kāda laika viņi būs kristieši, visi arī viņi tajā ģimenē. Amen, tā kā tā. Paldies. Starp citu, man ir bildi, kur ja mammas tētis lūdzu par viņu. Tā kā, jā, tā kā tas ir reāli fakts. Tas bija ļoti interesanti. Un, lai jūs saprastu, varbūt viņš tā maigi teica, bet es vēl Kristupam pirms kādam prasīju, ja viņam bruņu vēsti nav virs uzvilkuma. Tas ir tā kā joks, bet daļa patiesība. Tā kā tas tiešām bija brīnums, ka viss bija tā, kā tas bija. Un, wow, slaudiem. Labi, tā, ejam tālāk.